Tad paliktu bišķi. Karoči, visi sēžam lupiem telefonā, bet mēs spēli neviens neskatās. Mēs nerunā vispār neviens. Vienkārši viss laivs, laivs vienkārši 4-4 skatās telefonā. Neko vairāk nevajag dzīvē, viss pareizs, viss telefons ir nečist, viss brutāli. Cik tur minūtes viņš dod? Paspied jau? Es te gāju nereiz. Pieslēgušies cilvēks. No. Nu redz. Jau iet laivs? Es esmu skārtībā, bet cilvēki skatās, es esmu skārtībā. Valsts skatās telefonā. Lai pagāja, nu. Nē, nu, laivs ir gatavs, tad valsts ir gatavs. Tas ir... Mēs visi jau ir tiešādi. Liet savu kaut ko! Mēs jau varam parunāt. Valsts kaut kāds skatās, ko bērndārs video kaut kā. Muļķiki! Nē, nu viss skatība spēle jau vēl nav sākusies. Nav vēl 5 minūtes, vismaz, es domāju. Nu... 12-10 pārparas sākas. Man nerāda tā. Kāpēc man te nerāda tā? Nezinu, bet man rāda tur. Es jau rādu, bet man nerāda te. Tāpēc jau man vajag redzināt. Mēs jau redzam, ka YouTube tu ir Rihards arī parādīsies, kā viņš ko valdi. Apkalpo mūsu. Jā, viss normāli. TV6. Nu ko, varam sākt, ja? Jūs mums atļaujiet? Tu atļauj? Viss kārtībā. Ok. Labvakar visiem 1.1 TV skatītājiem. Vakar pasacīt sākusies. Kompānija mums ir šausmīga, teikšu uzreiz, un stādīšu priekšā, kurš mūs nepazīst vēl. Mans cīņbiedrs no labās puses Andris Bulls, kas basketbolu ne tikai spēlē, bet arī skatās. Jā. Mans cīņbiedrs, teiksim, medī cīņās Arvīds Rasa, bookmakers, sveiks Arvīds. Un Deliņš, KV Adolfs. Labi, nesauksim tev uzvārdu. Cīņbiedrs, Deliņš. Tā, nu ko, mums ir, kā teikt, debi šo sezonu, pirmā spēle, kur mēs skatāmies kopā. Un es domāju, pirmais, ko es gribam skatītāji, lūdzu, ja ir jautājumi, rakstiet. Ja ir kaut kādi komentāri, arī rakstiet. Mums Rihards visu atspoguļos jūsu viedokli. Rihards ir tur, otrā pusē. Jā, tur tālu prom. Bet nu sāksim, mēs par spēli parunāsimies. Šodien spēlē Dallas Mavericks un Houston Rockets. Spēle nokļiks Houstonā. Nu, vispirms par prognozēm. Tā kā, Andri, tu mums esi tāds visvieglākais teiksim, tāds cilvēks, kurš vispār nesekoja līdz. Ko tu gaidi no šīs spēles? Nē, nu, katrā ziņā mēs ar tavu dēliņu, kā tu izrunājies, jā, jā. Bet man brīnišķīgi poršu draugu. Kristap, runājam, ka būs punkts punktā. Mēs esam par to, ka būs punkts punktā, lai nu, visa Latvija, kur šogad būs pie TV ekrāniem, lai nebūtu tā, ka nu, pirmdienas rīts pavēl nav vēl tā teikt, nu, sabojāts. Neskādēļ man liekas, ka Houston uzvarēs, bet nesodiet man vienkārši kādam jābūt no mums četriem jau, nu, lai būtu opozīcija. Kārtējs jau cilvēks to saka, ka Houston uzvarēs ar darbu. Nu, Houston ir favorīti. Ir favorīti, jā, viņi spēlē mājās, viņi spēlē labi. Bet, nu, protams, gribas jau, lai būtu kāds, kurš izšauj, lai šoreiz šauj nu, latviešu. Porziņiem līnija ir... Tad tu prognozēji Houstonu? Es uzskatu, es domāju, ka Houstonu uzvarēs. Uzvarēs, oh. Labi, nu bookmakers, kas ir izrēķinājis visu līdz sīkumam, līdz mīnus, cik tur... Kas te man jārēķina? Vegas un Costa Rica offshore visi ir izdomājuši, jā, un Vegas un tas... Ko tu gaidi no šīs spēles un Dallas turpinās uzvaras gājienu? Es nedomāju, ka viņiem būs baigi viegli turpināt uzvaras gājienu. Nu, nejā, vēl tik Houston ir favorīti. Houston ir... Pasaka, kāda ir līnija? 5 punkti bija vai kaut kas tamlīdzīgs, bet nu, kopējā punkta līnija ir 230. Kopējā punkta līnija ir 230. Nu, tas ir pilnīgs kosmoss, kas šogad notiek. Un, Dallasā ir divas spēles pēc kārtas ar nu, 140 vai cik tur punkti gūti.
Un tas ir tāds standarta štēle tagad jau šo sezonu. Tā kā tu saki, arī tu liec uz Hjustonu. Nē, nu es vienkārši zinu, ka Hjustonu ir labāk. Tu esi realists, ja? Kā Bukmeikers, tu esi realists, ja? Nē, es uzskatu, ka Hjustonu ir labāka komanda, bet es uzskatu, ka Dallas ir playoff komanda rietumās šobrīd. Vismaz okay. Pēc sniegumu. Mēs runāsim par spēli. Tā, nu, Kristap, tu esi pirmo reizi dzīvē sācis spēlēt fantasy games. Tu tagad esi daudz, kā saka, lietas kursā par detaļām. Nu, ko tu gaidi no šīs spēles? Nē, it kā jau matchup ir pa labu Hjustonai, man tā liekas, jo tomēr Hardens ar Westbrooku uzbrukumā, es domāju, tur būs baigi grūtiņas apstādināt. Un vispār jau Westbrooks visu sezonu, nu, ir nedaudz Harden ēnāk, kaut arī viņi labi spēlē, ja? Bet kaut kad viņam arī ir jāšauj ārā īstenībā un bet Dallas vispār nespēlē izbraukumā slikti un cik viņi bija pat sezonas sākumā nebija zaudējuši tur un pēc tam zaudēja gan New Yorkā izbraukumā, gan arī Bostonē, bet es domāju, ka viņi šodien var mierīgi uzvarēt, noteikti. Labi, sāksim par spēli. Pirmkārt, vai ir pārsteigums Dončičs veiksmīgā spēle 30-10-10? Viņiem jau te statistiski jau viņu pielīdzina LeBronam un tā tālāk. Nē, nu, zini kā? Nē, nu, kas viņu seks un kāda būs taktika pret Dončiču? Ļaus viņam iemest. Tu mēs cicāsim... Nē, bet ko tu domā? Nu, es domāju, ka pirmkārt ir tas, ka tas ir interesants duels Hardens un Dončiču, jo manuprāt, tie ir patiesībā nu, ļoti, ļoti super līdzīgi spēlētāji. Jā, gan pēc spēles stila, gan arī abiem diviem. Tas step back rules, ko viņi ir izkopuši līdz tādam gandrīz vai perfekcijai. Bet vienkārši, kāpēc tas man nav pārsteigums, ka viņš ir tāds mežonis sezonas sākumā, tas, ka, nu, nezinu, no 14, no 13 gadu vecuma šī beidzot pirmā vasara, kur viņš ir strādājis pie sevis, kur viņš nav strādājis šitajā izlasē, tajā izlasē, nākamajā izlasē, vēl divās izlasēs pēc kārtas un tamlīdzīgi, kur viņš vienkārši nodarbojas tikai ar darbu pie sava ķermeņa, kā rezultātā. Protams, ka viņš ir progresējis, viņš ir fiziski labākā formā, un tam tas arī ir rezultāts. Jautājums, vai viņš tur 80 spēles, vai viņš to var izturēt. Nu, tas jau būs tas rādītājs. Es domāju par šodienas spēli. Tieši konkrēti, ko viņš, kā tavuprāt, viņš būs šodien? Tie paši cipari šodien? Viņam ir klienti tur pretī. Kā? Tādi paši? Tāpēc nebūs uzbrukuma basīts būs. Nu, uzbrukuma basīts, ne jau vēl tā līnija 230, ne jau vēl tiek sagaidīts daudz punktu. Ja? Un nav jau tā, ka tur tajā galā ir kāds, kas super viņu var baigi sekt. Hardens un Westbrooks nav tie baigākie naži tajā aizsardzībā. Takers viņi tāpat nesaks, tur Takers iespējams strādās uz Porziņģi un dušīs viņu un Dončičam būs visas iespējas izcelties. Kristof, kā tu domā, kas šodien, kuram būs, teiksim, tā statistika, šodien būs, nu, teiksim, ja būs arī liels rezultāts, nu, ja būs daudz, nu, rezultatīvs basketbols, tad arī tu domā, ka būs atkal visie triple-double vienam, otram, trešam, vai Dievu tomēr būs kaut kāda aizsardzības spēle, bišķiņ ar vērā? Nu, nebūs, nav viņiem, nu, kāda viņa Cik tu prognozē, kāda būs vispār rezultatīvitāte, tavuprāt? 250, 260? Nu, nebūs, es domāju, tik daudz noteikti nebūs, bet kaut kur apmēram tajos rādītājos, kas ir iedot tā līnija, plus mīnus arī būs. Bet Hjustoņa, kas viņa pa aizsardzības komandu un Dallas? Nu, viņa spēlēs uzbrukumu basīt brīvi, jā, ar daudziem metieniem. Un. Bet gribās arī, lai zin kā, lai Kristaps beidzot atverās, lai Kristapam tā spēle nedaudz aiziet. Jā, viņš spēlē stabilu aizsardzībā, viņš ļoti labi spēlē, bet gribās, lai viņam ir kaut kādi pavērās nedaudz vaļā arī uzbrukumā. Tas aiziet tā spēle. Andri, jo. Tu esi kādu spēli redzējis NBA šogad? Šogad, nē, es highlights apskats. Kad... Highlights, nu ko tu, teiksim, no highlightiem, es sapratu, kas notiek? Es paskaidrošu, kāpēc es nevaru. Nu, nē, redzēju. Tu es zini, ka tu nevari. Jautājums, jā, jautājums ir nezinu, tas. Ko tu dari vislāk. Nē, es domāju tā, nu, teiksim, tā kā Dallas spēle es redzēju. Es jā, kāds moments, jā. Moments, jā, teiksim. Nē, ja godīgi, man vienā brīdī
mēs par to arī runājām mūsu naglās, ka man likās, ka tas lielais, kas sagatavots bija, nu tad ir super duets Dončičs un Porziņš. Man vienā brīdī likās, ka tiešām, nu kad tur kaut kas nav īsti līdz galam, ka tikai ir Dončičs un Kristaps kaut kā, man likās, tā kā nedaudz paliek ēnā, nu nav tādu, nevar salīdzināt Lebronu ar Deivis, nu tur vienkārši, man likās, viņi pat tos teicās. Sadarbība tā, viņam baigā. Man likās, ka viņi kopā vienā istabā arī pārbraucenos paliek. Bet kaut kā pēdējā laikā paskatoties tās Dončiča piespēles, nu tā, ka dažkārt magas, tukšajā vietā, kā mēs teikt futbolā, un viņš ielido iekšā un triec bumbu grozā no augšas, es domāju, ka nu te tas, ko mēs runājām, cik daudz pietiks spēku Dončičam, cik mēs 20 spēles neesam nospēlējuši. Un cik kopā spēles, kas būs? Nu, es domāju, ka viņam pietiks. Kā pamatsastāvs, mēs redzam. Tad Westbrooks, Hardens, Capela, Tuckers un Haus. Tavuprāt, kas seks Dončiču? Westbrooks? Mm-hmm. Jā. Nu, piemēram, Kedriks Perkins pateica interesants vārds. Viņš saka, jūs esat nenovērtēt Westbrooku vispār lomu pēdējā laikā. Viņš gan Pauls Džordžs to pateica, ka Pauls Džordžs ir, teiksim, spēlējis savu labāko sezonu kopā ar Westbrooku. Tāpat arī Hardens ar Westbrooku spēlējot kopā ir parādījis, nu, viņš ir izcils partners, izrādās nevis kaut kāds selfie, ja, tomēr, ka... Kad viņš māk tomēr padoties, nu, viedoklis pa viņu diezgan tāds, pirms tam bija diezgan slikts. Tavuprāt, Kristap, viņš var spēlēt komandas basketbolu? Rekur viņš teikt ir uzņēmies to lomu, jo to redzēja, ka Hardens ir pirmais numurs, viņš ir otrais. Un. Viņš to ir tā kā pieņēmis, ja? Bet viņam būs, es domāju, tuvākā laikā viņam būs, viņš palīsīs kaut kādu 40-50 punktu spēli noteikti. Un. Jo viss tagad runā, ot šito spēli, viss gaida Harden Dončič, ja? Viņš var no otrās līnijas arī iemest tos 40-50 punktus. Jo es uzskatu, ka viņam ir tajā pozīcijā, viņš tagad ir dominants šitajā spēlē. Nu, ko, puiši? 3, 2, kas? Aiziet, jā. Un... Man redz, ka Pēle uzvar pirmā duela. Hardaway sēd Zvezdbrook, jā? Rikard, man vispār nav internetu. Jā. No kļūda. O, pirmie divi! Pirmais. Ir! Un kas ielikt Dončič no augšu? No ātri, Dončič ir tagad... Otra kļūda, pasties. Man patīk šitā aizsardzība. Tagad panalizēsim Dallas aizsardzību. Tātad tomēr viņiem ir ļoti daudz spēlētāju, kuri var sekt. Paskaties, Dončič jau, ko viņš sēdz? Viņš sēdz haus, ja? Un teiksim, gan uz Harden, gan uz double teams notiek. Nu, Kapels, trīs kļūdes, trīs uzbrukumi. Nu, Kristof, kā tu varētu komentēt sākumu? Kristof, viņi ir noraustījušies no Dallas? Nu, nav noraustījušies, vienkārši trīs reizes kļūdījās, sāk jau Westbrooks. Labā! Nu, Dallas 3-3, nu, viss, nu. Nu, tagad mēs varam atvērt 1-1 LV mājaslapu. Jā, lūdzu. Un ko tu pakomentēsi, kā? Tad apstīsimies, nu, Hardens ātri vien, viss, nu, viss parādi. 7-2, jā. Nu, labi, to zin kā, nu, tas nav nekāds pārsteigums, protams, kas Hardens ievien, bet, nu, taču tā, nu, kaudz. Izcila piespēle, 2-1, un Kristaps ir atzīmējis arī šodien. Dallas izstās ļoti nobriedus. Nē, viņi ir pārliecināti. Nē, bet domāju, viņiem ir sastāvs, viņiem ir, es saku, 10 veči, ja, kas var... Nē, bet viņiem, man liekas, ir, es domāju, ne tikai sastāvs, viņiem nav zvaigžņots, bet viņiem nē, ir tā kā ķīmija. Viņiem ir garāks ķīmija komandas, jā. Kurš var iznākt, iedot kaut ko komandē, jā. Viņi tur pat redzēja, cik viņiem viena spēle pat bija, nebija 9 veči pār 10 punktu. Kur viņi tur vinnēja spēli? Nu labi, tur, kur 140, viņi tur iežarīja divās. Bet vienalga, bet viedru man iemet 140. Nē, nu, viss ir kārtībā, bet nu ne jau vēl tagad pēc šitām divām spēlēm Dallas ir... Bloks arī mums ir. Tā kā Kristaps ir pieteicies visās... Atzīmējies. Jā, visās ailītēs. Jā, ailītēs, jā. Double teams ar citu taisus Dončič arī. Kas varbūt arī ir kaut kādā zināmā mērā, viņam būs jāspēlē uz komandu tagad vairāk. Nu, kaut kāds uzstādījums tas ir, bet, nu, zin kā, NBA regulārajā sezonā tur tie uzstādījumi nu, jā, ir relatīvi minimāli, viņi ir relatīvi minimāli katrai komandai, tāpēc tu spēlē. Tā mainās? Nu, tā kā... Nē, nemainās. Palīdz tā kā vislāk. Tur aiziet dribble. Paties, un Dončič viņam grozam. Nē, zin, interesanti, viņam ir taktika, kad viņi tur, teiksim, kāpēc viņš ņem tās bumbas, tāpēc kad, es viņam ir uzlikts priekšā tagad Tuckers, ja, vai 3-1.
Nu, ja šitā metīs visu maču iekšā, tad es domāju, pazies, Kristaps pat smaida. Šitas ir labs. Kāda aizsardzība to var uzlikt šeit, ja šitās... Nospēlēts vairāk bišķi pa divām minūtēm, un Houston pagaidām ir tādā mazā knockdownā, ja? Nē, es nezinu, nu viņiem tas, ir kaut... Nu, tas ir tikai sākums, mīļie. Kosmonauts uz savu Bengālijas tīģeru, manojas. Oi, vai... No sodu metieniem ir problēmas. Dončič man ir fantasy game'ās, un viņš tur met tos sodus garām daudz, un... Nu, vispār, nu, basketbols Westbrook izpildījumā ir vienkārši fantastiski. Jā, bet, nu... Nā, piespēle. Nu, redz, tā ir tā komanda, Westbrooks, redz, nekā? Komanda ļoti. Ir! Oi! Arī offensive rebounds ir. Tā kā... Valds statistiku skaita, Valdam, tas bass... Nē, jau tā, bet faktors ir tas, ka tas ir vispusība. Nē, nu, protams, nu, bet man, bet 2.20 tā, tā kā jāvar būt kaut ko, un ir tā... Nu, labi, ir... Tas tik pūš, es nevaru. Nu, jā, bet apstāties, kāds tas, nu... Viņi nomainās viens uz viens. Jā, un viņš met uzreiz, viņiem jau nav, teiksim... Ļoti vienkārši basketbola. Double teams apstāties, un kādas problēmas ir Houstonai pret double? Nu, Westbrookam ļaujot mest, lūdzu, metiet. Klusais. Westbrooks. Tumbiņā jau trāpīt. Tā, nu, es domāju, ka tu viņi būs minūtes pārtraukums, Houston ņems. Es domāju, nu, Houston bišķiš... neņems, tāpēc, ka daudz 8 minūtē. Nu, šitie te metieni es nesaprotu. Man arī nepatīk, jā. Nē, bet Kristaps vispār baigi spēlē ļoti tālu no grodas. Viņš neiet tādus kontaktu uzbrukumā, jā. Piemēram, vakardien daudz spēlē Phoenix ar Minnesota un Towns vispār dzīvoja gandrīz par nevis pie 7 metra zonas, bet pie 9 metra zonas. Nē, okei. Okay. Pārsvarā tu var to darīt, jā, bet šeit tad tev jāiet postā, tev jādabūna kaut kādu sodu. Jā, ir tuvāk grozam spēlēt. Viņš baigi daudz ārā bizenēs. Tas jau ir uzstādījums. Nu, tas ir komandas uzstādījums. Tie, mēs tāpēc, vienalga no kuras viņš distances. Viņš spēlē kā strečs, nu, tāpēc, ka gan Pauls, gan Klabērs, kas viņiem ir nu, tieši tas centra spēlētāji, viņi ir tie čaļi, kas ir nu, zem groza. Tas nē, ir nē, viss. Es pilnīgi tā... Uj! Kas tā pa piespēle bija? Optimistāte. Tas bija Šektina Fulbus. Mikī Pell garām. Ļoti labs sots, ar citu, es domāju, tādā ziņā. Bet ko es gribēju pateikt? Es gribēju pateikt vienu, kad Kristaps tagad ir vairāk, viņš sedz kā Pellu, ja? Un mēs redzam, viņš neiet ārā uz 4. Numuru, viņš kā 5. Aizsardzībā spēlē. Kas arī, domāju, zinām, taktisks moments, ja? Nu, viens otram bumte noņēma. Nu, šitas var mest, tur var arī iemest. Nu, teiksim tā, nu, bieču aļiem tu nevar tā. Nu, labi, Westbrooks ir īpaši gadījums. 4 minūtēs 2-3 punkti. Kā tur ir ar overam? Nu, kā tur iet uz 70, nu? Pirmajā ceturdaļā, nu? Nu, tautā līnija neko baigi jau arī nav kaut kas tāds. Nu, tur, kur viņi bija spēles sākumā, tur... Nu, vēl viens. Nu, viņš divus var pēc kārtas? Nu, nevar. Nu, Westbrooks nav tas snaipers, kurš varēs mums iemest, ja? Ok, ir kaut kādi Rihardi jautājumi jau? Yes. Nu, tad padod ziņu, mēs tad laika gaitā šokējuši sākums. Pārsvarā te ir... Šokējuši sākums. 3 punkti. Nu, cents labs. 3 punkti metiem lietas. Nav timeout. Paskaties, pārliecinoši pa sevi. Nē, nebūs, ne jau pa to, tāpēc, ka tas ir tīri taktiski, par kam tērēt šobrīd timeout, ņemot vērā, ka tu zini, ka pie pirmās pauzes, tagad ir nospēlēts 4 minūtes, tev būs... Kapēl, tas dzīvnieks briesmīgs. Kapēl, jā, sveiciets. Nu. Bet, nu, Kristaps tur tiek galā vismaz, zini, viņš ir diezgan garš. Ja, aizsardzībā jautājumu vispār tur nav. Nu, vienkārši, viena piespēles šāviens. Nu, klausies, kas te ir Eirolīgas mīluļi, ja? Viņi šitādu basketbolu neatzīst? Nu, nu zini kā, nu, ja tu pastīti, ja tu skatījies šobrīd, nav jau tā, ka ir kaut kāds super skatāms basīts. Nu, vienkārši vienu pārēt un uzreiz arī. Nu, tas, tu nevar teikt, ka tas ir kaut kāds super skatāms šobrīd basketbols, bet... bet nevarētu teikt, ka, nav, ka ir neskatāms. Nu kā, vienu piespēlu, apspēlēšanu un metrīs. Tā ir meistarība, nu, individuālā meistarība. Nu. Tu vari iemest... Nē, tieši tāpēc, ja mēs teicam, klienti ir, nu, Houston. Sabiet, Dallas pirms šī mača bija pirmā komanda uzbrukumā, Houston bija trešā komanda uzbrukumā. Tā, Rihard, tu mums neiedāvi jautājums, jā. Davai, lūdzu, kas tur notiek mūsu pastāsti internetā? Jūsu domas,
Jūs domas par kausu, ko grib ieviest NBA, es neesmu. Nu tas ir mēs domājam puslaikā, ja. Mēs tagad par spēli vairāk. Tad praktiski visi pārējie cilvēki grib sasveicināties ar jums, tie ļoti daudz. Pagaidām mēs esam visiem. Labvakar. 170 cilvēkiem pagaidām. Jā, nu tas ir diezgan padaudz. Tā kā ir pagājuši pirmās 5 minūtes. Sešs izsakat savus komentārus. Un jūs, Andri, tu tak teici, ka Houston vinnēs, kaut kā neizskatās. Pagaid, mēs taču nedēļas, ka pēc pirmās ceturtdaļas. Tu zini kā, ka pirmais uzreiz skaties spēli, tev uzreiz liekas, nu kā sākums būs tā spēle aizies. Tas nevienmēr tā ir. NBA? NBA? NBA, tu aizēji gulēt puslaikā plus 25, ieslēdzi tur uz otru pusi, ir aizgājis. NBA tiešām tas, zini kā, nenozīmē neko. Nu, tas viens izrāviens. Hardens ir no tiem čaļiem, viņš paņems pāries trīs reizes pāri lokumā, iemetīs trīs trūžas pēc kārtas un tad 9 punktu vienkārši ir. Labi, tad paanalizēsim viši, kur tad ir šobrīd Dallas fenomens šīs sezonas, šis labais starts, kas ir pamatā, teiksim, ja ņem pagājušo sezonu Dallas arī kā normāli iesāk, bet sastāvs bija švakāks, varbūt bez Kristapa. Kas tavuprāt ir mainījies? Dončičs ir palicis labāks, ja? Viņš ir strādājis pie sevis visu vasaru, līdz ar to no, tas arī ir devis rezultāti. Tā komanda ir bija varējis būt kopā diezgan ilgi, ņemot vairāk, kad arī Požziņas ir strādājis ar sevi. Viņi diezgan daudz laika pavadīja arī pirms sezonas sākuma, ko viņi tur visi devās. Viņš tur tās tačkas veda? Nē, nu, viņi tur viņš devās uz Miami, tur viņi spēlēja tur savā starpā kā komanda visi un tā. Līdz ar to, no, Tur nebija īsti neviena spēlētāja, kas tur būtu baigi izkritis no tā. Jo kas Hardavēs ļoti labi arī nu, spēlē, īsmā. Nu, tādā nē, ziņā, nē. Tā maiņa īsmā ar New York, viņiem tiešām nu, nu, pagaidām, ar ja? Plus zīmi. Nu, tas ir... Rikārd, tu kaut ko gribēji pateikt? Ok, bet ņemot vērā to, ka, teiksim, kas bija pārsteigums? Pārsteigums ir tas, manuprāt, kad arī Benč sāc spēlēt, ja? Kas nebija, mēs atceram, mēs kritizējam, kad nu vienu maču viņi it kā izvilk, bet pēc tam divus neizvilk. Ceļš ir New York, baigā katastrofa bija. Na, New York tur pavisam cits stāsts, bet Andri, kā jā. Tu vērtē vispār šos divus stāsts pa New York? Žāl, ka te nav cilvēks blakus apsolīja, kas bija pats bijis New Yorkā un pastāstīt, kā tur Madison Square Gardenā notika, bet tu nu psiholoģiskā viedokļa, kā tu domā? Tagad Kristapam ir nokritis tas akmens no Viņam par New York no jādomā līdz nākamajai sezonai. Nē, saka, ka viņam tagad pēc tam divām spēlēm ir. Es domāju, ka tas ir kaut kādā veidā, to var rēķināt, kā posums līdz New Yorkai un pēc New Yorkas. Jo, ja tu zini, tā kā Porziņš arī pats teica, es zināju, ka tā mani sagaidīs. Nu, man liekas, ir drusku vieglāk spēlēt, kad zini, ka tu turien vairs nu, nebrauks. Nu, bet tas jau viena liecina par to, no. ka... Beidzot, es postu. Jā, nu, pārējais. Visi viņi tak nevar nosekt pēc būtības. Tur tā problēma, ka tieši var. Var. Nē, tieši es domāju, var. Tādā ziņā. Viņš pagriežas un met. Tur jau ir tā problēma, ka tieši tāpēc tur jau... Jā, viņi, nu, Taker tur ir, viņš iedzīt, neiedzīs iekšā. Bet tur, tā, viņi, tā viņam bija problēma. Dien. Pirms tam tā viņam ir problēma joprojām. Tā viņam bija problēma ar Bostonu. Ko Bostonu lika pret Porziņu? Viņa lika smārtu. Mēs runājam par ārējās līnijas stāvā. Iedzīt viņš nevar, viņš tikai viņu ar pārmest pār viņiem, ja? Jā, tas arī nu, viss, bet tieši tā, nu, līdz ar to viņš joprojām nav. Tā ir tā viena lieta, kur Porziņš noteikti var prognozēt. Tas krīt uzreiz. Sākās šie flopi. Nē. Es domāju, ka te varētu iedot kārdiem arī dažreiz. Tikko bija 10 punkti, jau divi trūļīgs. Nē, izstāst, ka tieši viņš arī dabūja varbūt. Pastīties. Nu, bet paskaties, kā viņš pastīties. Tas leca. Bija, nē, bet paskaties, kas notiek tālāk. Un pa mūtu dabūja. Nu, jā, nu soc Hardenam. Nu, tieši to arī. Nu, vispār nebija soc. Nē, nu, nē, es saku, tāpēc jau ir iedeva Hardenam piezīme. Tā kā. Hardenam? Jā, Hardenam iedeva soc. Nē, nu, pa flopping, par citienu. Nē, pa flopping, nē, vienkārši pēc metiena iesi pa sevi. Valdi, pabeidzot to jautājumu. Jā, jo man, es te gribētu pievērsies drusku, piemēram, Dāvim Bertānam, kurš arī divas reizes spēlē pret bijušo komandu. Un divreiz vinnē. Un nospēlē kā? Nu, bet kā viņš aizgāja? Viņš jau aizgāja tādu, nu tā kā vainas sajūta, San Antonio vainas sajūta. Protams, nebija tik daudz apkārt, tas viss PR, melnais, baltais, kā viņš teiksim, bet arī vienalga nospēlē pret bijušo komandu. Garā roka Kristapam visu laiku tur kaut kur ir. Nospēlē tādu nu, pozitīvu. Attieksme plus arī rezultāts viņam bija labs. Nav tā, ka iemet tur divus vai trīs, pa 20 cik punktiem. Tā kā es domāju, tas ir
Nu, viss ir. Sots tur nedod apakšā. Tomēr man tur skaldi labi. Arī tādiem līmeņu spēlētājiem tur ir diezgan daudz jāsaka, nu, kas ir galvā, tas ir arī laukumā. Tā kā es tā domāju, es nezinu. Tā kā viss cieņi. Nu, Kristupam tas ir garām. Nu. Viss ir ok. Skatīsimies, kur būs New York sezonas beigās un kur būs Dallas. Tur jau tas jau būs. Nu, kur būs New York? New York. Arvīd, kur būs New York? Top mēs visi 5 tā... draftā. Nu, man liekas, ka Latvijas skatītājs visvairāk vēlās to, lai New York nogrimtu, zinu, pēc iespējas ātrāk. Viņa jau nemaz nav pacēlsies, viņa jau laiki nogrimtu. Nē, nu, lai nogrimtu pilnīgi viņa. Ai, cik tūl bija. Kristaps bišķi nokavēja, jā, bišķi. Nu, es šeit tāpat bija bloks, pat ja viņš būtu nobūties, nekas tur nebūtu. Bet 2 plus 1, nebūtu 2. Es domāju, tā sadarbība Dončičam, mēs runājam, atcerieties, tā Dončičam sadarbība Porziņa vajadzētu būt nedaudz labākai. Nu tā, ne, viņiem ka vispār nav viņas. Ka viņa, jā, viņiem nemā kaut kā nezin. Ja mēs kā, ņemam pēc kopējas kontekstu. To pick and roll viņi varētu attīstīt jā, divi ļoti, tā. Tas ļoti redz spēlē. Nu, jā, bet redzi, kas tu viņi bija. Es tev, tu biji šodien kaut ko retvītojis. Porziņas rezidīs 200 spēles NBA. Nu, tā kā tas nav tā, mēs te runājam par čelu, kurš tu, cik tu rentās sezonas ir spēlējis. Viņš ir izlaidis 20 mēnešus līdz šīm 11 spēlēm, ko viņš nospēlējis. Kā rezultātā gaidīt, protams, no viņa arī tur sniegumu tajā pašā līmenī, kā bija. Nu, o, tagad viņš... būs pick and roll, skatāmies, kas tev uzreiz bloka jādod, nebija, pietur bet, bumbi, bet pilnīgi pietikt, lai... Redzēju, ne, bet viņš varēja iedot, ne, tā kā Porziņa. Jā, bet divatā viņa redz, bloka nebija, bet tāpat saorganis bija. Jā, bet atceries, pie tā jau ir komunikācija, pie tā ir jāstrādā, jārunā, saprot, viņiem jau paies laiks, visu laiku kopā es runāju, ko mums izdarīt tā, jo tas ir divi cilvēki sadarbība. Bet šobrīd jau arī, ja tu paskaties, kā Dončičs spēlē, tie spēlētāji jau paskaties, viņi taisa uz pick and roll. Nedaudz atkāpjas no viņa un līdz ar to, ko viņš uzreiz izdara. Viņš redz, ka no viņa atkāpjas, un viņš vienkārši aizgāja līdz groza apakšā. Nu, no, viņš... apakšā, no. Nu, otrais piegājās. Iestumt viņš neiestums, redz viņš. Viņš vienkārši... Viss tur jau... Redz, viņam dod baseline, lai viņš varētu aiziet pa baseline, bet viņam nav tā pagrieziena vēl. Viņš vēl to nav izstrādājis. Ja viņš to izstrādās, tad tas jau būs daudz savādāk. Tāpēc nu, tas ir tas, kur viņš noteikti var strādāt. Nu, ko dara Hardens, tas ir vispār ārprāts. O, dabūja traumu jau. Pagriez pols. Tāds celī dabūja. O, nu tur jau kāds... Pa musī dabūja celī. Nu, redz, tā mēs varam vinnēt, tā Dallas varētu vinnēt vispār, diezgan brīvi. Šitādā stilā. Citu nelēmējumu celu savu laiku. Nē, nē, es saku. Ui, kā ielikt celi. Cels pa celu. Jā. Nezinu, vai pa musku, vai pa celu. Nē, nē, cels pa celu, reku skaties. Ui. Tur ir labi. Tu zini, meniskar šitā var dabūt bišiņa. Viss kaut ko, Sans, Sait, var skrimslis arī. Bet nu, Hardens ir viens no tādiem asbestu večiem visā NBA. Tas. Jā, tas arī fakt. It kā liekas, nu, ka... Tā tur iet šitā caur to fizisko spēles stilu, bet tā, kad tu lasi, klausies arī, nu, ko stāst par to, kad it kā, ka viņš, nu, ka viņu sit regulāri un ka viņš to sods dabū, bet tas, kas pretī notiek, ka viņš arī ļoti daudz, nu, dod atpakaļ visiem savos caurgājienos, ka visi no viņa dabū... Ar celišiem, jā? Ja? Nu, viss, nu, viņš māk tur iziet, nu, viņš māk to plecu izlikt, lai izsist aizsargu no pozīcijas. Viņš caurgājienā var uzlikt to elkoni, kuram tu uzskrēsi virsū, pašam sāpēs vairāk, lai arī tabulis būs. Mēs redzam, ka tais diezgan nu, double tais, dais. Dončičam bet, neļauj viens bet, uz vienu spēlēt. Dončič pietur bumbu pa daudz. Nu, tas vienmēr ir bijis. Tā tagad, tas jau nav nekāds jaunums. Daudz pa daudz pietur. Nelaiž apkārt, jākās. Nu, nē, nu tagad, kad nav situācija, vairs jau nav situācija. Nē, tur. Nu, tur viņi... Uzbrukums Dallas ir apstājies vieniem SLPs, tāpēc, ka nav citu risinājumu. Vairāk trakie metieni nekrīt iekšā, ja? Kā tur iekrīt pāris trīnīši, 3 plus 1 un vēl, teiksim, bet un Hardens sācis spēlēt, ja? Jūs kā viņš visiem caurgājiem palīdz, it kā ne, redz... Ne, double tā es pasties. Nē, viņš nav, tas nav double, tas vienkārši viņš... Piespēle nedos, nē, nedos. Uj, nomet garām. Redzēju, viņš jau netaisa double-double, viņš stāv. Dončič iet 2 pret 1, viņš nedod piespēli. Nu, bet šitā nebija situācija, kur viņam bija jādod. Jā, Hardens jā. Vienkārši apstājās, nu, palaida. Bet varēja arī nostāties. Ui, kas pa piespēli. Ui, ui, ui. Ai, atradās. Runājās ar tiesnišiem kaut ko. Viens jautājums, kamēr ir paldīt mazā. Albijs prasa, vai būs skaidrā? Būs vienmēr ir skaidrā. Nē, es tik skaidrā, lai varētu braukt. Saprot, kā gribi.
Tas, laikam, bija tā kā atkāp no spēlmaņa nakts, pēc spēlmaņa nakts. Tas ir, varbūt, mati nav sakārtos, vai jā, nu. Ir es arī, normāli. Es arī neķemēju šodien, tā kā. Jautājums labs. Nu, ko, jau būs pirmā ceturdaļa, palikuši 3 minūtes. Spēle ir izlīdzinājusies. Bišķi apstājās daudz savu uzbrukumu, bet viņi tāpat iet uz to 65. Vēl viena interesanta tendence, kad principā Houston jau uzskatīja, ka viņai nav aizsardzības, bet šo sezonu, kā nu pa brīnumu, Houston tā aizsardzības efektivitāte ir uzlabojusies stingri. Ja? Un, godīgi sakot, daudz apsvērumu pēc, tāpēc, kad arī Hardens sāc labāk spēlēt, Westbrooks sāc labāk spēlēt aizsardzībā. Un līdz ar to tā komanda spēlē labāk, jā. Un es domāju, ka kad arī kā tas progress ir, jā, redz. Bums staiga apsies, tā brīvs metiens ir uzreiz. No trīs piespēles, četras brīvs metiens. Nē, bet viņš pieskārās pie stīps. Nu, tas ir viņa stilā. Liek iekšā tas. Bet mēs redzam, ka trešais spēlētājs tagad ir Austins Rivers, kurš sēdz Dončič. Un arī, jā, nu, tā kā jautājums ir ļoti vienkārši. Tur sēdz viens aizsardzības speciālists Harden, tur sēdz otri kaut kādu aizsardzības spēlētāju un palīdz komandu. Nu, tā ir pareizākā. Nu. Tā kā, bet atzēt, cik izteiksmīgi Houston treneris rādīja kaut ko, kaut ko viņš nav apmierināts. Nē, viņš jau nebija apmierināts, ka Porziņam neiet offensive goaltending, tā kā, nu, par to jau. Es varu uzdot jautājumu? Jā. Kāda ir jūsu komentāri par komisāru Silveru 2021-2022 gada sezonas plānotajām izmaiņām? Tas, man liekas, par tām spēlēm. Jā, jā, 78 spēles. Jā, nu, ir jauna sistēma, principā, tiek būva. 82 vietās, 78. 78 un taisīt kaut kādu turnīru vienu, ja, kurš, nu, es teikšu tā, nu, iedomājies, klasika vienmēr ir bijis 82 spēles. Tagad kaut ko izmainīt, ja? Es domāju, ka tur jāmainīs 72 spēles, nevis 80. Kam tās 4 spēles? Nē, nē, nu viņi kaut kā turnīri grib uztaisīt. Nē, sezonas vidū turnīri, tas ir viens. Ko tas turnīrs viņiem dos? Piķi. Naudu. Lai tu kompensētu tās 4 spēles. Visam vienkārši. Jo, nu, katra mājas spēle klubam ir kaut kādi 4-5 miljoni, varbūt, ienākumos. Līdz ar to, nu, tas turnīrs pilnīgi tā kā kauss, viņš tā kā viņš tā kā no visas sezonas, tas plāns ir tā kā kaut kur ap pateicības dienu, kas ir, nu, šur, nu, kaut kāds novembris tagad, kad tikai 20 maču nospēlēt, lai, nu, kaut kādā ritmā tās komandas ir, bet lai nejauktu ne tur All-Star, lai nemēģinātu konkurēt ar NFL vai Marta Trakumu, atrast to optimālāko laiku priekš līgas. Tas ir viens un otrs, nu, nauda. Pavisam vienkārši. Bet otra tā ideja ir tieši par to, par pārstām play-in spēlēm uz play-offiem, kad 7. Līdz 10. Cīnās par tām divām atlikušajām vietām. Svešinieks ir garantēts, un tad pēdējās divas vietas play-offos pacīnās bišķi savādākā formātā. Nu, kas attiecās uz konferenču fināliem, tad vienkārši tās četras komandas, kas tur ir tikušas, ka viņas nu, vienkārši resīdot, vairs nav austrumu rietumu, bet vienkārši pirmā ar ceturtā, otrā ar trešo un viss. Starp citu, runājot par statistiku, ļoti interesants fakts, kas, ka, piemēram, Dallasai četri cilvēki ir iemetuši vidēji, tur viens Kristaps 5 punkts, 5 rebound, piemēram, Luka Dončič 8, Hardaway 7 un Finlay Smiths arī 7. Savukārt Houstonai viens līderis un pārējie tā. Tā kā arī Houston, nu, teiksim, Dallasai 4 šobrīd spēlētāji, kur gūst vienlīdz punkts, bet, nu, es domāju, tagad ir bench laiks sāksies, ja, tūliņ. Un nāks ārā rezervisti, un interesanti, kā šodien viņiem veiksies, ja, Dallasai, jo, piemēram, pēdējās divas spēles, jo viņi fantastiski spēlēja. A kuram labāks ir soliņš, Houstonā vai Dallasai vidēji? Nu, šobrīd. Nu, man liekas, ka Dallasai labāks. Noteikti. Dallasai vienkārši daudz tādi jaunie čaļi, kas ārējā līnijā Bransons un Delons Vraits. Jacksons it kā viņi, nu, vēl sev nepierādījuši čalas, ko viņi no Sakramento. Hardens ir noņemts nost un redz, kā viņi to taktiku uzbūvē, teiksim. Nu, viņi divas minūtes pirmās ceturtais Hardens tiek noņemts. Nu, tad tur, un tā ir Westbrooks. Jā, un tagad Westbrooks ņems
teiksim, nu, viens, kas interesantākais, vēl viens fakts pēc statistikas, ka Houston ir palikusi ātrāk komanda nekā pagājušo gadu. Un tas ir saistīts ar Westbrook un vispār, teiksim, tādā vietā. Bet šodien mēs to neredzam, kad, nu, ka viņi nu, nu, kaut kādā baigā ātrumā spēlē. Nē, tāpēc, ka Dallas iesāk baigi labi spēlē, aizgāja viņiem no rokas, sakrit metienu. Nu, nu, ka, nu, bišķiņ, bet Houston dabūja nedaudz šoku tādu. Bet mēs redzam, 61 punkts ir iemests un vēl nu, 70 var aiziet vispār, ceturtdaļa. Ja? Tas... Es saku, mēs jau runājam par 70. Jā, nu, viņš iet vienīgā garā. Nu, 69 tā pēc... Nu, ot šāda sadarbība ir vajadzīga, bet, nu, te jāmet iekšā ir, jā. Bet šī Dončiča ar Porziņģa, Porziņa sadarbība ir ļoti veiksmīga. Pasies. Tas sēc kā. Oi, veiksmīgs, veiksmīgs. Ne, te ir tas mājas faktors, ka iznāk spēlētāji, kur neraustās. Jā, Dallas Braits ir ļoti labs pastiprinājums. Ļoti labi pārēja Dallas. Jā, nenobijās aiziet caurgainu, arī uzņemties instīvi, baigi svarīgi šeit ir. Ja, un Houstonā ja noņem tomēr Harden, tur tā ir pavisam cita komanda. Dallas tā ļoti labi, tā saka, kad nāk no Mainz Jack, viņi ļoti labi aizpild lomas, bet katram, bet, katram ir savu lomu, viņi neuzņemās tur kaut kāds uzreiz nenāk, viens tur metīs kaut ko, ja, iziet cauri, izmet, otrs izmet, ja, viņiem ir, viņi izdara visu, ko vajag komandā, un nostaigāts. Ļoti labi paķēra. Mēs redzam, ka Karlēls tomēr to sagatavo spēli un to spēli ved, nu, Tomēr var redzēt klase, ja? Nu, vismaz viņš uzticās, viņam ir kaut kāda stratēģija. Ok, mēs sezonas beigās pastīsimies kādu stratēģiju, bet nu šobrīd, ja, tie čaļi, kas tur ir komandā, viņi dod rezultāti. Ja? Un katrs ir savā vietā un apsies, nebaidās uzņemties nu, iniciatīvu, tas ir pareizi. Ja? Jo grūtāk ir spēlēt pret komandām, es zinu, Westbrook pilnīgi iet prom. Jaņem. Zini kā, bet tev var redzēt, cik ļoti NBA komandas nav pieredušas pie tā, kad ir tāda komanda kā Houston, kas iet pēc uzbrukuma bumbām. Jo, jā, nu, ļoti daudz pa trīs spēlētāji. Jā, jā, bet lielākā daļa NBA komandas vienkārši es nu, ignorēju. Es atzinu, Bronsons, jā, uzņemās iniciatīvu, aiziet garām, pirms tam Delonte Wright. Jā. Tas ir svarīgi priekš tām komandām, ja tu gribi, teiksim, vinnēt tos spēles, tad te benči ļoti daudz, piemēram, Indiāna un Clippers, ja, pa 50-60 punktu met mainis cilvēki. Tas ir drausmīgs rezultāts, nu tādā ziņā. Nu, bet kad... tajā pašā laikā no Dallas neviens zem groz neiet. Nu, ne, tas tā, ne tāda taktika. Tas ir vairāk NBA. Ja viss dzīvojās pāri. Jā, nu tagad tu pats redzēji, Kristaps aizgāja divreiz pret Tuckeru un atdūrās. Nu? Nē, es domāju, tādās viņa pret, nu, pēc tām te... Ā, pēc ribām? Pēc bumbām. Tu... Nu, tas ir tas... Nē, nu, viņi dzīvojās viss pāri. Nu? Nē, nu, tas ir tas, ko NBA arī Porzīgi, ir, skatāmies. Nu. Kas ir viss bijis izanalizēts. Tā bija soks, jā? Yes, 2+1. Runājot par tām bumbām, tas ir vienkārši tas, kad ir analītika, iet tam visam pa priekšu un viss ir izdomāts, izrēķināts, kad ir svarīgāk atgriezties laicīgi aizsardzībā, būt nu, visiem pieciem atpakaļ. Panozē Kristapa darbību. Nu, mēs reti redzam šādas māju kustības, mēs redzam tādu kontaktu spēli. Tas ir saistīts tomēr ar to traumu. Un viņš, ir, viņš ir komfortabli, viņš jūtās redz, tā, ka viņš ir tūl pie groza, bet tā, ka viņš ir tur pa vidu bišķi ar seju. Tā, ka viņš saņem bumbu ar muguru, tas nav, tā nav viņa komforta zona. Tas es jau 7+8+6. Jā, jau. Un viens bloks. Bet iedomājies, ir jau tie 70 punkti. Vien pārtiek. Apsveic, 70 punkti. Atkal redzēju, viņam tā garā roka kaut kur aizgāja, nu, tā... aizciprojām, ka pelām to ribā un vajadzēja paņemt pa lielā. Bet viņš pagaidām bez maiņām, ja? Tas airis tur planē visu laiku kaut kur. Kristaps bija nomainīts, es nepamanīju. Nav nomainīts. Jā, paskaties, atkal uzņemās, iniciatīvu apskaties. Sets Karijs uzņemās. Ja, tāpēc es to saku, Brancons. Dallasā ir sastāv, nu, komanda labāka. Nu, kā, nu, bench un viss viņiem ir... Jā, divi punkti, jā. Tas viņiem bija. Ir lomas, spēlētāji pildu lomas, nu. Nausies, Hardens pazuda spēle pazuda. Viņš ir apakaļ. Jā, Houstonē spēle pazuda bez Hardena, pilnībā. Nu, ka tu gribi, tas ir čals, kurš met 40 punktus. Nu, 300 punktus būs šodien jau. No Rivers 300 man... būs jau. Ko? 72 jau. Nē, es tik saku. Tas met? Jā, tā. Tā. Arvīd, 300 būs? Nē. Nebūs, jā, no skaidrs, bet nu sākums 72. Tā kā, mēs pateicām, pirmā ceredeļa būs 70. Tā arī ir. Nu, pasties, atkal Delonte Wright uzņemās. Ej, tu nost. Ej! Ieskaitīji? Porzīgs, jā.
Sodu neiedāju, ne? 10 plus 7 porziņi. Jā. Tā. Pirmā ceturdaļa. Tātad es visus apsveicu. Pirmās puslaiks 45, 29 plus 16 Dallas Mavericks. Tātad visas prognozes, Andri. Nokaunies, jā, bišķiņ, jā. Pagaidi, neskrien zirgam pa priekšu. Kristap, man ir jautājums tagad. Tie 140 punkti tomēr divās spēlēs pēc kārtas tomēr ir kaut kā. Tas tomēr redzams šodien. Nē, viņi formā. Jā, vot to es gribēju viņi pateikt. Viņi formā un viņi ir sajutuši, kā lai saka, viņiem iet no rokas īsmā spēle. Nu. Un jebkurš, kas nāk no benču papildina komandu, jā, tas ir, ko nevarētu teikt pa Houston. Harden nolik nost, uzreiz komanda apstājās, visi ielikuši biksēs. Nav viņiem, tā arī ir, nav viņiem komandas ķīmija. Viens pats Hardens vīlē un vispat Westbrooks ir tā, nu, nejūtās bet savā ādā. Saprot, nu, tā jau ir trenera kompetence, viņam jau jāsaliek tas viss. Nu, Arveid, ko tu teiksi, tu jau tāds skeptiskais čalīts. Nu, davai, pasak mums, Dallas ir formā? Dallas ir formā, bet, zin kā, tas jau nemaina to manu viedokli, kad es uzskatu, ka kopumā, jā, Houston ir labāka komanda. Nā, varbūt kopumā. Nav. Nu, to mēs redzēsim sezonas beigās, varbūt, bet... Nu, pašlaik. Man ir, zin kā, es vispār šobrīd tā komanda vērtēšana, man ir ļoti... Es to nevaru tā super objektīvi skatīties, ņemot vērā, ka es gaidu, kas notiks pēc 15. decembra. Mēs jau pirms rādījuma Krištofu runājām, kad nu, 15. decembrī sāksies trakonams vienkārši NBA, un tad arī varēs redzēt, kas ir kas, kurš ir kurš, ko kur komanda ir gatava dot, ņemt, darīt, jo vienkārši pieejam maiņām būs visi, ja šobrīd ir 40% līgas vienkārši pat pieejam nav. Nu, katra komanda tagad redz, nu, ko viņiem vajag, ko viņi grib izdarīt. Nu, un, kad tas sāksies? Varētu? 15. decembris. 15. decembris vienkārši var mainīt, ja kur spēlētāji līgā, nu, kurš ir parakstījis šogad, nu, pirms šīs sezonas, kaut kādu jaunu līgu. Nu, tā kā tīri teorētiski arī, nu, ja Dallas izdomā, viņi arī Porziņu var aizsūtīt 15. decembrī. Nu. Uz New York. Nu. Jūs dzirdējat pa Griffinu, jau tās bija baumas. Pagāj, pa Griffinu nerunāsim, mēs gribās tomēr, ka, nu, tas vēl ir baigi tālu sajumšu ceļš, vai viņš ir vajadzīgs, to mēs parunāsimies puslaikā varbūt bišķi vairāk. Bet pa paša spēli tomēr, ko tu redzi, Kristap, tādā spēles kvalitātē, kas tad Dallasā, viss tagad bija pirms sezonas diezgan skeptiski uz viņiem, nu, kad, teiksim, tas Dončičs, tak neko, Dončičs ir pavisam citā lomā šodien. Nav viņš viens neņem iniciatīvu. Nē, nu jā, nu saka, tādā ziņā, kad tad, kad viņš nav laukumā, tad arī cits spēlē un apsies viņiem uzbrukums. Bumba staigā, apsies kā bumba staigā visu laiku. Bet tas jau savādāk. Iziet cauri, izmēt, apsies. O, atkal divi punkti, pasties, bet Delonte Wright, apsies, arī tāds, nu, tumšais zirdziņš, jā, tāds džeks. Nē, nu, tas nav tumšais zirdziņš. Nē, es domāju, tā tas priekšpretinieki. Nu, viņa uzmanība viņam netiek pievērsta, ja? Nu. Ļauj viņam darīt, apsies. Es tā iet kaut kur, apsies, viens uz viens, ja, laužās. Labi, viņš iemetīs tagad, ja? Bet viņam vienkārši dribl, visu laiku driblē un beigās kaut kur uzmet, ja? Kristaps Malā. Nu, kaut kad jau ir jānojās. Jā, divas piespēles. Ai! Tātad Porziņģim 10 punkti, 7 rebound un 2 asisti, kas viņam ir vispār vairāk nekā... Vidē spēlē, jā. Jā, nu, Westbrookam mēs ļausim, mēs tikai... Vienīgā ot šitā spēle... Bet apskaties, nespēlē Kristaps un Dončičs, apskaties. Mm. Un komanda spēlē. Un tas ir labākais fakts, kas vispār man ir labi, bet zāc runāt tā, kā apmēram. Bet viņi ir tam tā nebija. Tā ir tā, ka viņi ir laukumā, tad tā komanda nespēlē. Nē, tu nesaprati. Ja tu runi par to, ka viņi visu laiku spēlē vai no Dončičs vai Kristaps bija laukumā. Tagad viņš ir bišķi pamainījis koncepciju. Ja Dallas turēs, ka... ja Dallas turēs Houston 5-5, tad viņiem daudz lielāks šanss sāksies kaut kādu metienu garām, ja? Sāksies pārējai, ja? tur ir Houston ļoti spēcīgi. Westbrooks ar Harden, ja, viņi jūtās tā kā zivs ūdeni. Viņus to pārējai atrod brīvos, paši realizē, ja, tā kā 5-5 viņi nejūtās ļoti labi. Un tad šitās kļūdes. Šitās nedrīkst pieļaut. Nu, bet tas ir otrā, tā kā otrā piecinieka tādas kļūdes. Zin kā, tā varbūt nav tā saspēle, tāda ideāla. Gabali iet uz Harden. Nu, jā, nu tāpat pie Harden bumba aiziet. Un vēl iedevs to. Nē, nu viņam dod, man liekas, arī tad, kad uzpūša. Nē, nu labi.
Un arī dod sodu viņam. Nu, tu pastīsies atkārtām, nav ko grāpstīties. Nu jā, bet jā, tu šitāds devu, zini, tu pats redzēji. Šitāds Latvijas čempionātā kokains devu sodu. Nu, bet tas ir sods. Vai Lucis, piemēram. Nu, bet tas ir sods. Nu, kas tas pa sodu? Tu redzēji, kā citreiz... Bet tu pats redzēji play-offos, kā bija Hardens tur plātīja rokām un nedev viņam to sodu. Nu, jā, kur viņš bija? Nekur, jā, saprot, nu tādā ziņā. Tas ir arī, nu, zin kā, nu, no tā viedokļa, tāpēc tā tiesāšana mainās. Un, tā arī pielāgojās, saprot, kad spēlētāji pielāgojās. Pēc pirmās ceturdaļas arēnā vispārdot. Pazies, Hardenam ir 14 punkti ar labu procentu, minus 10, jā? Jā, nu, bet komandā bija 3. Man ir vēl viens, Andri, man ir vēl viens tāds, nu, kā varētu pateikt, tāds, nu... Jautājums no fantastikas. Edzēj tikko. Kad Latvijā būs tā, ka mēs visi sēdēsim kinoteatrī un lielā ekrānā skatīsimies šitādu spēli? Nu, es domāju, tas... Kad tas notiks? Nu, zini, tas, nav, tas nav nereāli. Nu, tas nav nereāli, bet es zinu, ka ļoti bieži tas... Jā. Kinoteatru samaksā biļetes un viss sēž. Un tas būtu vispār īsts. Saksim tā. Cinemās savā laikā, kad 2010. Gada pasaules kausa tur ceturtajā finālā pusfinālī ar 3D kamerām, kas bija filmēts, viņi rādīja. Pavisam nesen šogad mēs runājam it kā pa basī. Kinoteatrī bija izpārdotas biļetes, lai cilvēki skatītos BTS koncertu. Mēs runājam K-pop grupu 600 vietu arēna. Biļetes bija izpārdotas. Tā kā, mēs jau esam tur, vajag tikai, nu, ja kāds rādīs, tad, nu, būs ēkas, būs cirpēji. Tagad ir vakaros, svētdienas vakar, lūdzu, basketbola vakar. Tas nav, nu, svētdienas vakar, 22:30. Mēs uz kinoteatru neiet. Nē, te es drusk pietīgi, Arvidam piektīs. Oj, labi. Tev laun tev raids, saka, sapurnos. Kinoteatros arī pārraid no skalā opernām operas. Cilvēki iet skatās. Oskar ceremonija skatās 4 no rīta, pilno garo 6-stundīgo ceremoniju. Jautājums ir tieši tā, nu, kā tā kapacitāte ir, ja būs, nezinu. Kas ir tie, kas ir gatavi skatīties, kas ir gatavi maksāt, lai to skatītos, jā? Juj. Pa šitādu sodu jau izkautos jau Eiropā. Nē, nu Vesbruks jau tikai, pazies, es uztaisīju sodu un viss. Nē, nu, Eiropā tas ir tīšais sods. Bez variantiem. Jūs redzējāt atkal, jā, ka Dallas, nu, viņi tik brīvi spēlē. Nē, uzbrukumā, jā, uzbrukumā viņiem ir brīvi. Nekas ir tāds baigs sots. Jā, bet viss jau iet Hjustonē, viss ar Hardenē. Pilnībā. Ko viss. Mēs ieraudzījām tas, ka sots, viss viņi normāli. Spēlē uz Harden double team. Jānis Laks pasmīlē. Viņi ļauj pamet spēlētāji, lai tas mērķi. Bet tāpat bumba aiziet pie Harden beigās. Nu jā, bet tas ir... Laks vienkārši pasmaidīt nos, pat nenāk uztētas par šitādu sodu. Nu, tas ir tāds, nu, es saku, jā. Tā kā kāreiz mans, ja taisa soda, taisa soda. Tur no skatīsies arī tēt. Ja, tur nekā, nu, zikā, ja viņam iedos flagrants. Es zinu, kad, piemēram, kad... Nu, dot tīšo šitā. Nezinu, es neesmu trenēt. Nu, pirmkārt, nebija kakla rajonā, tas ir viens... Otrs beigās viņš to bumba arī kaut kā izsita. Šitās 90. Gadu beigās būtu vispār... Normāls sots. Divi metieni, varbūt pat divi nebūtu. Sots lajā. A 90. Gados vispār sots nebūtu. Bet 90. gados nebija televizors. Tā kā Ņujorka Čikāga, lai viņi pastāstu spēlē. Vai iet internetā, ieslēdziet YouTube un apstāties, kā Ņujorka spēlē Čikāga. Tur vēl liekas tur vispār... Starks, Jordan sēdz. Basketbolu tur nekā nebija daudz. Vai Boston Lakers. Ja kaut ko tādu gribat, tad ir jāskatās 80 kaut kādu tur 7. Boston Lakers. Detroit. Un vēl Detroit ar Rodman tur priekšgalā. Tur jau bija Lambiers labākais. Lambiers bija labākais. Tas bija vienkārši. Nē, nu labi, pārējiem pie spēles, jā, plus 17 Dallasai. Pārējiem 20 gadus, 40 gadus uz priekšu. Bet tu, es uzskatu treneri šeit vienozīm. Nu, tas ir jautājums. Ja Arvīds saka, Hjustonē labā komanda, es teiktu, ka nē, ka Dallasai labā komanda šobrīd. Nē, nu kā komanda? Kā komanda? Un treneris viņas pareizi tās vietas atradas katram spēlētājam. Ja Hjustonē mēs ļoti labi redzējām, kā Hardens noiet nost, tā visu pajūk. Nē, nu viņam visu laiku jāspēlē. Jā. Nu, viņš arī regulāri spēlē. Nu, noteikti, ja Kārdens nespēlētu vienu, divas spēles, noteikti, ka viņi nu, pielāgotos un atrast savādāk visu to spēli, aiziet un tā tālāk. Bet šobrīd tā arī izskatās. Nu, viss kaut ko skatās, davai, ko darīs viņš. Nu ko, pārsteigums pilns sākums. Jā, es domāju, daudz negaidīja, ka tik tāds pārsteigums būs pirmajā. Tāpat otrais puslaiks mainīsies. Kaut gan te ir astoņas lielākas, gan ir vairāk astoņas minūtes. Bet...
Valdi pirms īsu brīžu bija arī tur 17 un mums bija 6 atkal. Ne, jā, jā, bet jautājums ir viens, ka tu spēlē izbraukumā, tas nav mājās, saprot, tas tomēr plus 20 ir izbraukumā, ja? Un tas ir kaut kas, redz, ir dabals atkal. Un Hardens, paskaties, tā taktika kaut kādā veidā Harden kaitina, tāpēc, kad viņš, viņam jādod bumba, viņš īsti nezin, kam atdot, īsti, kad atdot, tie nemāk realizēt, un es domāju, ka tieši taktikas dēļ šobrīd, nu, tev Vesbruks labi piespēlē iedeva, bet jautājums ir tas, ka tomēr tas Hardens nav tas, nav tā viņam brīvība pie tā trīnīša, ka viņš var mest tos trīnīšu un lekt virsū un krist zemē un tā, bet, ka viņam ir jāspēlē bišķi savādāk. Iet uz 300, man liekas. Vat to es arī gribēju pateikt. Bet bez Dončiča un Jā, bez Kristapa jau 4 minūtes bez abiem diviem. Jā, jā. Nemet uzreiz, pasties bija. Būs staigā, viss būs. Nebūs, tas tāds zils, bet. Nebija laiks. Tik jau 4 minūtes spēlē. Bet galvenais, es saku, Houston turēt 5 uz 5, lai viņi tur iemet kaut kāds. Nekā transition kļūdas, rebound tur būs. Ka nav labi, jā. Nu, mums ir vairāk kā 300 cilvēki, jā, skatās laivā, tas ir diezgan labi. Atkal tur vispār. Atkal viņš iet tā kā pa sviestu cauri, es vispār abrīnoju viņu vispār to. Kristapam Valteram ir jautājums, ar ko tu gribētu vairāk uzspēlēt? Vēl vienreiz ar Lebronu vai ar KP? Labs jautājums. Ar vai pret? Nav jautājums. Ar KP noteikti uzspēlēt. Noteikti vairāk, ka KP gribētu uzspēlēt. Nu, baigi grūti objektīvi atbildēt. Nu? Ja atbildēt ar Lebronu, ar ko tu esi spēlējis, vai ne? Nē, nu, baigi grūti. Kāpēc? Ar KP, nu, tas, nu, savējā. Tu gribētu teikt, ar KP Latvijas izlase. Nesakrīt mums tie gadi, nu, neko darīt. Jā, nu, redz, es ar Sabonu uzspēlēju, to savu, Latvijas Sabonu neuzspēlēju, jā, tā kā. Nu, nevar, nu, nevar, nu, nevaram. Nē, viņš tur kāds 10 no apakšu mest visu laiku iekšā katru maču. Nu. Ja, viņš jau neiet uz apakšu. Viņam nebūtu interesanti. Viņš jau neiet uz apakšu. Bet viņš ieta manīm. Jā, tas ir skaisti. Ok, nu, ir redz, ka treners, divi ielaist uzreiz minūtes pārtraukums. Uzreiz ir kaut kādas taktiskās mājiņas. Viņš reaģē uz katru sīkumu pēc būtības, ja? Bet, nu, tas ir arī, nu, zin kā, no katra trenēra atkarīgs. Nu, pasties, tas pats Phils Jacksons, viņš vispār nereaģē ne uz ko gandrīz. Man patīk, kur, es saku, Dallas komā man ļoti patīk. Nu, jūs arī rakstat, lūdzu, 1-1 TV, tur tajā YouTube, rakstat arī savu viedokli par šodienas spēli. Mēs arī, Rihards būs tik laipns un atspoguļos. Jūs... Jautājums, ja Dallas tiks play-offos kā 7-8 vieta, vai viņai pirmajā raundā ir kādas izredzes pret pirmo un otro attiecīgi? Atkarībā pret ko? Jātājums, nē, nu, abas kas? Los Angeles komandas. No, neviena, otra viņi nevinēs 7 spēles. Nē, nu, labi. Spēles, tas... Ne Clippers, ne Lakers šobrīd, es domāju. Pirmkārt, ja... Dallas tiks visdrīzāk ļoti iespējams kā 6. Komanda. Tas arī nav izslēgts, jo šobrīd ir tā, ka, nu jā, 5 komandas, kas varbūt ir pārāks par viņām kopumā. Kuras tās ir nosaucas, lūdzu? Lakers, Clipper, Houston, Denver un Utah. Tās ir 5, kas būs 5 pirmās rietumos, tad, nu, Dallas šobrīd izskatāsim uz galvasties pārāk par, nu, visu pārējo to blici, kas iet, jo, nu, Portlandai, nu, kaut kas trūkst, un, nu, izskatās, ka viņiem trūkst Nurkiču, nu, tas nopietni trūkst. Tā. Jānis Selmiņš saka. Adolfam sveicien. No eksī, viss eksī savējo sveiciens arī. Tad jāgaida žiga arī to liekt. Viens no pirmajiem komentāriem bija no par futbolu. Es nezinu, kas menedžē to lapu YouTube, bet tur bija rakstīts, ka nu, Žigājevs eksos ir stabili labāks par Adolfu. Paldies. Es nezinu, kurš to rakstīja. Nē, nezinu. Nu kādam jau dažiem jāpasaka kaut kas. Zini kā, var jau arī teikt, ka Žigājevs vispār ir ne tikai eksos par daudziem labāks. Žigājevs ir personāžs pats pa sevi jau. Mums ir viss kārtībā. Divs Stalidzāns Raskeipī nav sākusi šobīties pārliecību par sevi. Labs jautājums. Nu, nē, nu, kā, kāpēc? Apsies, kā viņš spēlē agresīvi. Nē, bet vispār, nu... Visur viņš ir, nu, aizsardzībā, uzbrukuma bumbas, bloki, pārķērts. Au! Viņš iemeta ietriec. Ietriec? Kas nē, nē, tu nē. Bumba ir virs. Viņš nevar aiztikt, nevar aiztikt. Tas nozīmē, kā? Nav ne trīs punkti, nekā nav, ja? Nekā nav, ja. Nozaga trojka, ja? Sanāk. Ā, nē. Tāpat ne... Pagai? Nu, vecīt.
Nevar tā jau, bet tas jau bija piespēle. Nenāk, tu nedrīkst aiztikt bumbu, kas ir virs stīpes. Skaidrs. Nē, nu, bet viņi jau gāja. Viņi jau, viņš varbūt arī neā. Nu, nē, nu, bumbai ir jābūt nosnotā cilindra. Līdz ar to tas... Nezinu, cik latviešu skatītājiem vajag, lai Porziņš 30 iemet jau puslaikā? Ka viss domā, ka... Nē, vajag 50 puslaikā. 30 pamāc. Es nezinu, labāk. Viņš šodien ļoti labi spēlē. Nu. Nē, kā komandas spēlētājs. Es tev pat... Kāds komandas spēlētājs? 10 plus 8 plus... Kristap, normālam latviešu skatītājiem, kad ir agrā spēle, plus 11 no svētdienas vakarā ar domu, ka riķēt uz darbu, vai ne, Kristapam šī būtu labākā spēle. Ja pārējās spēles neredz, visi... Viņam vajag, nē. Viņam nevajag labāko spēli, viņam vajag labāko puslaiku, lai līdz pusnaktī viņš jau ir salsījis. Tas trakais tik iet un metīt. Jā, nu, tas tik iet. Jā, kad viņš to bārdu nocīs? Viņš jau tā jau, viņ, tas jau viņš šitās te brents ir. Viņam nav uzlīmēt viņu, ne? Nē. Tas... Zini, ko, kas kā Ārdenis man pateica, ka viņš nevis man, ka viņš pateica intervijā. Intervijā viņš pateica, ka tad, kad viņš atnāca uz Houston no Oklahoma City, viņam iedeva pirmās divas spēles pārliecību, ka viņš labi nospēlēja vispār kļūt par komandas līderi. Un, baigi interesanti. Nu tā, ka viņš nāca, es nezināju, kas būs, o, kas, nu, ka, kas es būšu Houstonā. Ja? Un viņam pirmās divas spēles iedeva to pārliecību, un kā ir baigi interesanti šitās stāsts. Tas ir viens no lielākajiem, kā būtu, ja būtu scenārijiem, jo... Jo nu viņam neiedeva, Oklahoma neiedeva to maks līgumu uz 4 gadiem. Jā, nu tas bija vispār. Tas bija 4,5 miljonu starpi. Kā izputināt ir Oklahoma City vispār, godīgs. Labs stāsts būtu, ne? Nu tie trīs veči, nu viņi tur varēja noturēties. Cita arī bija jautājums no Norma un Gabrusēna. Kausa izspēlēt zvaigžņu spēles nedēļā. Vismaz tāda ideja bija, ja? Nu neizspēlēs viņu zvaigžņu spēles nedēļā. Tāpēc, nu ne jau tagad arī jā. Nē, tāpēc, ka tam nepiekritīs. Tas bija tas vien tas tika celts gaisā, bet tas ir 10 punktu, bet tas nu, nenotiks. Tā jau es saku, 10, 15. Es jums saku, boiks. O, oh, tu esi Houston's Chelsea. Pamodās. Back in the game. Tā kā tavu teoriju, otrā komanda, pirmais puslaiks un pirmā, nu tā kā 2-1 lietas, ja? Vispār jābeidzās ir 75. Tā, un šitos neļaut viņiem transitionā, viņi tik ies. Nu, tagad būs žarīgs. Tā viņa spēle. Nu, loka, loka. Dribu. Ai, tu nost. Bumbas nedabūs savajās. Tā vai no, Porziņa ārā, ātri bija uzreiz. Dončič apakaļ. Kristapam jābūt ārā. Šobrīd Eduards Zariņš man prasa, Valdi, kurš uzvarēs? Nu, es jau būšu patriotisks. Uzvarēs Dallas, ja Kristaps būs laukumā. Ir izlaid. 6 minūtes nosēdē. Tas ir normāli. Kristap, tev tāds interesants jautājums. Hipmotizē LV Adolfs Lāstu basketam ir noņēmis jau? Ko? Visu laiku man uzdod visi. Nu, davai atbildi, tad mūsu ēterā vismaz. Ko es varu noņemt vai nenoņemt? Tas bija... Nu, kad šne... tas bija pri... Tad, kad Šneps pazudīs no basketbola, tad būs noņemts arī. Andri, tev apmienāja atbildi? Vai tu gribēji pakomentēt? Nē, man es šajā atros, bet ļoti interesanti komentārs. Pagai, bet tad varbūt uzreiz Kristapam pajautājumu par citiem sportveidiem. Kad futbolam pazudīs, kad kokajam pazudīs? Futbolam? Ko tu jau saki? Futbolam, jā. Futbolam ir uzvaru sērija šobrīd, tā kā tur ir viss kārtībā. Nē, ja mēs, Arvid, ja mēs redzam, ka 400 ir uzvarēta, tad nākamā gada. Man liekas, kaut kāds pasākums bija pēc Austrijas uzvaras, ne, futbolā. Viss kārtībā ir uzvaru sērija, tā kā viss... Žīga, man liekas, kaut kāds 10 komentārus uzrakstīja uzreiz no prieka. Jautājums tev. No Edgara Hauka. Jums nav nērti sēdēt? Kur divāni? Ko? Tev nav nērti? Tāpēc mēs laiku uztamājām. Lombardā. Dinamisks raidījums. Nesen Lombardā. Kristap Jociņ. No. Nē, ne, man jau bija tā, kad es te nācu. Zin kā, nu, sākumā... Ko viņš mocās tur? Sākumā, nu, zin kā, mēs ar piekdienu ar Rihardu runājām, man tika teikts, ka man būs Walter klāni jārunā, tad es uzzināju, kad ar Andris arī būs, tad mans galvenais satrākums bija tā, lai tu visur naglas nav sadzīts, jo mēs esam atnākti, jo reāli taisa viņš, tas vienkārši stāv tik dēlīši un nagliņas, tā kā... lai te nevarētu rāpēt nagliņu nolāpēt. Nē, nu, tas zikā, no, sadzīs pēkšņu krēslos, tur jau viss... Te pa Hardaway prasa. Hardaway's ir labs, bet viņa senses bija labāks. Ko, nu, vecais no, Hardaway's jau mēs, no klasa. Tā bija mašīna. Nē, labi, tad mēs varam sākt aizskat šo tēmu arī. Jā.
Ja tu atceries. Tā nav slikta tēma, jā, jā, varētu to paturēt. Aiziet no 9 metriem. Atkal nedabūt bumbu, labi. O, ir porziņiem jābūt. Ja domāju, viņš aizlika dangu garām. Ne, nav iespēja. Jā, viņš varētu iespļaut tur grozā. Nē, tas tā kā uz podu būtu... apsēsties, tas pats ja viņš aizlika... Tas, ka tu nu aizlika garā podā varētu būt. Nē, ja Kristaps... Viņam tas pats. Ja aizlika garām dangu, tad porziņas nonāk šaktiem. Nu, es ne... Jā, bet tu klausies. Porziņas dangu aizlika, tas nav iespējams. Pasties, redz, kā viņi spēlē piespē. Super. Ar, nu, super, vienkārši labi. Nu, te jau viens uzdeva, Valds Valters vai Kristaps Valters? Abi pirmie, kurš kuru? Jautājums, kurā nozare, kurš kuru. Jā. Viens uz vienu. Nevar paaudzēs salīdzināt viens otru. Kā jums liekas, Kārlails ir atradis īsto vietu KP komandas spēlē? Nu, Kristaps, es domāju, vēl nav atradis īsto vietu sev pats. Tur būs vajadzīgs laiks. Nu, viņam ir, jā, pēc tās traumas. Ja tas, kad, nē, nu kā, tas, ka viņam ir, tas, ka viņš jūtās noteikti komfortabli un tamlīdzīgi, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka no viņa par šobrīd arī tiek prasīts tieši tas, lai viņš uztos komfortabli. Viņš netiek stādīts tajā situācijā, lai viņam nebūtu kaut kāda komforta sajūta vienkārši. Nu, tāpēc līdz ar to paies šī sezona un nākamajā sezonā jau es pirmo domu, mēs tieši tā redzēsim. Viņš ir savādāk spēlētā jau, kad viņš atradīs vēl kaut kādu jaunu dimensiju savā spēlē. Nu, ko mēs runājam? Postā. Klausies paturpinot. Andri, tev jautājums paturpinot tēmu. Nu, Kasparam jau meklē to, nu, lai viņš komforts, bet vai viņa brālis Jānis arī komfortabli jūtās tur? Kasparu? Nu, tad, kad brauc uz Dallasu. Par brāļiem? Jā, jā, vai brālis jūtās komfortabli? Sapratu, interesanti, kā, kur ir brāļi? Kā jā, nu, ir? Kaut kā papklusuši, kā es biju vairāk par viņiem runājot. Es domāju, jā. Nē, bet tā kaut kā viņi paklusa. Jo viens no brāļiem teica uzreiz, man lūdzu sistēmā iekšā. Nē, nu jā, bet vai viņš ir sistēmā? To jāprasa asins ritei. Tas ir labs. Nu. Jā, te viens Ainārs Andžans raksta, vajag, lai Hardens nopelna piezīmes. Viņš jau piezīmes nevar nopelnīt, viņš nesēdz. Tur, zini. Tu jau teici, ka viņš labāk sēdz. Nē, viņš labāk sēdz, bet viņš tā nesēdz, lai dabūtu daudz piezīmes. Nespēl uz sodru. Ir jau trīs. Un tad viņš tur kaut kur... Ā, nu viņš uzbrukumā dabūja un tāpēc. Jā. Nē, nu vienkārši Porziņš, ja paturpināt nedaudz pa Kristapu, tad viņš vienkārši to savus metienus vēl neiemet. Pēc dribla pustālos tādus, zin, tāds grūtāks metiens. Viņš tur tāds, viņš tur visus tos no apakšas iemet tāds. Nu, tā kā saka, kaut kā... viņš to, kaut vai tajā postā, viņš no tās, nu, no ūsas, no sodu laukuma malas par papēc pagriezījumu. Bet tos varētu... viņš sajūtīs, no? Nu, viņš sajūtīs. Jā. Šobrīd viņš vēl nevar iemest, tā kā viņam ir tas, ka viņu... Viņš griežās un viņi joprojām tā kā dušī, vai ne? Nu, tad, padomu, viņš pusotru gadu nebija spēlējis. Protams. Es domāju, arī divas sezonas. Andre, tev jautājums. Vajag daudz. Andre, tev jautājums. Skaidrā, es esmu skaidrā. Jā, vot tu esi skaidrā. Aldis Raudis saka, vai zirgi paņems raķetes? Uzšaus kosmosā. Bet man patīk... Tikai jautājums, kurš ko beigās, no, kurš ko uzšaus kosmosā. Bet tu pusnaktī cilvēks pareizs jautājums. Jā, zirgs paņems raķetes. Pusnaktī pareizs jautājums. Sap citu YouTube, kas seko mums līdz tiešām... Bet daudz, kas apskatījies Hardavejs 16 punkti. Jā, nu šodien... Tāpēc saka, Hardavejs... Paters ir zālē. Paters ir... Hardavejs ļoti labi spēlē. Hardenam arī mīnus 20, ja kas. Jānis Lūsens, vispār tie ir labi kopā jau, skatāties. Bet nu, ir jau 18 arī punkti. Vesbrukam. Ā, Vesbrukam, jā, jā. Vesbruks vispār, es nezinu, viņš tāds, man kaut kā galīgi, es jau saku, viņš, nu, viņš vispār nejūtās. Jums aptuveni minūtes nobīd, mums ir minūtes nobīd. Tā ir, tas normāli. Tas ir normāli, tā kā cilvēki, jā, piedodiet. Nav vēl izdomāts. Nu, atkal Vesbruks palika ar Porziņu, bet žēl, ka bumu neatlēc tur līdzīgi. Starp citu, Andri, tev tāds jautājums. Ansis Nikolovskis uzdod, vai Andris Kivičs šodien nebūs? Nezinu. Pēc pusnakts var nomainīt mani. Pēc pusnakts ieradīsies, es jau pateicu. Šitas bija gada joga, gada teicies. Pēc pusnakts vieta būs brīva, vēl viena vieta uz zirga būs brīva. Nu te mums iet vairāk... Ai, kā tā! Mums tā kā pie skuteņa. Sodu gribēja, prasīja sodu un apsies, un tāpēc arī nomet no apakšu garā. Tad...
Tev vispār uz pārēju ne... Tev uz pārēju nevar viņus laist vispār. Viņus reiz žarīja tā kā... Jā. Houston vispār tur tūmā. 5 uz 5 viņa jau tur mīcās. Ai, cik jautri. Klausies, Arvīd, tev jautājums. Mārtiņs Ieselnieks saka. Arvīd, biežāk vajag rīkot bukmēkara stūrīt? Vērtīgs info? Nu, pastāsti kaut ko lūdzu. Biežāk. Viņš ir pirmo reizi bijis. Viņš nu, biežāk būs, vajag tad, ja nebija. Reizi, viņš būs reizi nedēļā piekdienās, ko mēs regulāri ar Rihardu arī runāsim. Viens ir nu, par lietām, kas man ir interesants, ko es uzskatu varbūt kā aktuālākās tēmas un kaut kādu varbūt arī ieteikumu, kaut kādas idejas, bet... Viss viņi tur mainās. Ir Ui. Trīs. 15. Nu, kas teica, viņš sūdīgi lēdz? 15 punkti jau ir iemēc. Sūdīgi bet apskaties, jau. Plus 20. Puslaikā nav vairs vidējā. Puslaikā nav vairs vidējā iemēc. Jā, sūdīgi. 300 nebūs, 300 nebūs, jā. Nu jā, ko 250 būs. Nu, tā kā es saku, pāri normāli. Čau, ģenerāļu mafijā, paldies. Baca nocelt. Labi. Sodiedā? Sodiedā. Bija. Ai, kā gribējās, lai... Šveicis leģions Houstonu. Tas pataisnā no bankas. Rekur, cilvēks prasa, prognozējiet gala statusu. Tas būtu divākā, kas ir cilvēks. To puslaikā, Pagaļ, ļauj mums ievilkt elpu. Jānis Vegers raka, ja līga pas, skatieties, bildi, tad tikai nobīja dažas sekundes. Tā kā, nu, mēs jau esam sūdīgāk bišķi par līga pas. Kā grūts, ko būtu. Nē, TV6 vienkārši ātrāk tā signāls. TV6 ir standarta signāls, tas ir normāli. Dīvaini, bet man nav nobīdi sev, tā kā džekiem te ir viss kārtījā. Jā, Valdi, mēs vispār sen vairs neesam šeit. Tas ir... Mājās jau? Nobīt. Ar stundu nobīt. Kurš ar nobīt? Nobrāvēts. Dončiš galīgi glaiž. Dončiš ir nedaudz... Nē, bet tagad, labi, ok, tad plus 17, tad vispār nav ko tur baigi. Driblē, zin kā. Jau, Trumuls uzrakstīja tādu interesanti, Andri, par tavu tēmu. NBA bez trumuļu alas testiem nav NBA? Varbūt. Nu, pakomentē. Kā tur es nezinu, vai alas viņiem ir... Tur ir... Cik es... Cik es... Nebija tur sots, no. Cik es... Es pat interesanti zināt, kas ir rejošākais dzēriens tur tajā arēnā vai vispār to alkoholu drīkst. Jā, tev viens tāds provokatīvs jautājums ir. Bumbiers. Kurš dalēs, vai būtu lielāks zaudējums? Savainots Dončiču vai savainots KP? Es domāju, tāds... Labs jautājums. Jā, tāds, nu, tas ir nevajadzēt. Kā, ko lai atbildi? Nu... Labāk, lai neviens nebūtu. Cits kauss ir ļoti noderīgs komandai. Atkal, Houstonē tāds tiešām savienojušais faktors starp tiem līderiem. Doktors Haus, jā. Doktor Haus. Nezinu, es redzu vispār tur trīs spēlētāji, nu vēl Tuckers kaut ko. Atkal viņš saka, laužās tur, bet nu... Nu, zini kā, nu kāpēc, lai viņš to nedarītu, tas ir strādājis visu sezonu. Nu. Nē, ir okay, bet tagad ir plus 18. Asi, Kristof, ļoti labs jautājums, Rolands Baltais uzdos. Vai tik gadījumā Luka Dončičam personīgā statistika nav svarīgāka par komandas sniegumu un uzvaru, tavuprāt? Nu, izsaka savu iedomāju. Nu, viņš, ko tu viņš vinnēs, Eiropas čempions? Protams, nu, šitās metiens ir normāls? Nu, bet tas ir tas, ko viņš... Eiropas čempions, kā... Eirolīgas čempions. Nu, Eirolīgas MVP. Jā, viņš... Nu, kāds viņam... Protams, ka jebkuram statistika ir svarīga, jebkuram spēlētājiem. Viss NBA ir uz statistiku balstīt. Jā. Tikpat labi mēs visi atradīsim. Lebronu, Hardenu, jā, visu šitos Antetokounmpo. Jā, visu, nu, ko mēs te... Viņu statistika spēlē arī. Nu, nu jā, bet tie, nu, tur bet... tas tās. Dalasē ir sast... Nu, viņi ir stabils sešniekā rietumos. Viņiem labākais uzbrukums visā tieši līgā. Tieši tā. Nu, neskatoties ne uz ko. Ja? Mēs varam teikt, ka Dončičam, jā, viņam tur 30-10-10.
Bet viņš ir līderis, viņam tas, nu jā, kā, nu viņam viņš tas ir jādara, līders, no? Bet vai viņam var pārmest to, ka, nu, komandai labākais uzbrukums visā līgā, nu, šobrīd, nu, nu viss, nu. Bet apskaties uz rezultātu. 73, tas ir 140. Jā, bet ielais, bet ielais 75, saprot, top, kas viņ, kur viņi tā ir, ceturtājā? Houstonā, aizsardzībā, viņi pēc... Nē, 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 vispār, pēc, nu, pēc, kur viņi ir standingos, četrniekā? Houston, jā. Jā, nu, ceturtā komanda ielaiž, trešā komanda ielaiž 75 plus puslaikā. Nu, pirms šīs spēles Dallas bija 16 aizsardzībā, Houston bija 17. Nē, ja tu man uzdot jautājumu, vai Houston var vinnēt čempionu titulu, saka, ne. Nekad. Es nevaru. Nekad. Nu, es nesaku, nu, nekad nesaku nekad. Nu, no... es to saku nevinnē. Man patīk tie skaidri, 75-57, ļoti labi skaidri. Tu ir numerologs, izraidinās visu? Nē, nav numerologs. Viss un sabojā. Paņķieris ielik no augšu. Tur jau vēl vēl uz soliņu sēžu. Klausies, Mārtiņs Iesalnieks uz Eirolīgu arī šādas skatīšanās tiešais maču. Nu, kas tas ir? Tas, nu, mēs uz Eirolīgu. Arvīdam nepatīk Eirolīgu. Ja, man nav, man nav laika skatīties Eirolīgu. Man vienkārši nav laika visam. Bet kas būtu, ja NBA vakaros iet? Tad mājās nesēd, tu būtu sēdēt pie telefonu. Es tāpat neskatos tiešraidē praktiski. Harden ir tas pirmais solis un nereāls vienkārši. Ja Harden atstāja viens uz viens, tur divi punkti uzreiz. Es nezinu, vai vispār NBA viņi kāds varētu viens uz viens apspēlēt. 78 punkti. 140. Es vispār skatos uz to... 147, nu mēs runājam, nu. Ne, 137. Jā, 140 to liekos. 139, jā, nu 140, mēs runājam, nu 150 nebūs, jā. 150. Houston pievilks, 4. beigās būs foli. Jāsit daudz un tā, tā jau tas laiks var stāvēt uz vietas. Nu, pasies, kā viņi dara, viņi ļauj mest tiem pārējiem, jā. Viņi neļauj Hardenam mest. Neiedos piespēli, daram. Iedos. Malači. Ai, garšok uzlika. Pieskārās. Nu ko, es visus apsveicu ar pirmo puslaiku veikšanos. Mūsējie, kā saka, mūsējie Dallas Mavericks ir pārliecinoši priekšā. Andra Buļa. Iemācies pēc, cik var? Latviešu valodu. Es nesaku Valters. Vulturs. Valteris. Valdis Valteris. Valdis Valteris. Man saka, Valdis Valteris. Es tev visu laiku sāpēju. Tas tev Lietuvā varbūt tā Valdis Valteris saka. Tu esi Valteras. Labi, viss skaidrs. Nedzen zirgs, otrais cēliens. Jā, jautājums. Nedzen cēliens, otrais. Uzlaks. Zvanu gaidu. Tu esi apmērināts rezultātu. Pagaidām manai ir vēl klāt. Bet ar savu prognozi. Parunāsim vēlāk. Nu, Pits ir uzlikts? Ne, vēl nav. Nu, tā tad viss skatīt. Es domāju, tas bija jautājums skatītājiem, vai kādam ir kāda likma uzlikt uz šo spēli. Man. No, no, man nav. Pret Valdi. Bet uz Dallas bija labs koeficients īsi. 2,9. Andri, tu visu prasa, kas jums glāzēs? Varbūt iedzeram, jau staļiņšnē. Nu ko, davai staļiņš. Ok, aiziet. Es jau izdzēru. Es jau izdzēru. Es jau izdzēru. Paldies. Tātad. Jā, Jālis Bernhards uzrakstīs. Dallas ir apmēram 8,5 punktu favorīti. Kopējā punktu līnija 252,5. Tā kā tā. Jautri. Nu ko, Normunds Gabrusans saka, pirmajās spēlēs likās, kad Luka ar Kristapu mērījās savā starpā. Kā jums šķiet, lai gan abi varētu pat vienoties savā starpā, kurš labāk stādēt dzenot uz priekš viens otru? Viņi joprojām... Maska, viņi no konkurenta. No, viņi, no. Viņi, sāksim ar to, viņi mērās savā starpā bezmūdēj katru dienu. Viņiem ir katru dienu, nu, viņiem regulāri ir kaut kādi šito metienu sači savā starpā trenu. Ā, tu domā, kas viņi joprojām... tur treniņā viņi tur nu, viņi kaut... visu nu, laiku, viņi visu laiku piķis ir iesaistīts līdz ar to. Nu, tā kā tas nav tā ir tā štela, kad viņi viens otru dzen uz priekšu. Viņiem taču ir bijuši tas, viņi spēlē viens pret vienu savā starpā. Nu, tur līdz ar to tas nav tā, ka viņi to... Jā, bē, bet ne jau tā, ka viņi spēlē. Nu, Arvī, tev jautājums. Mums tagad ir puslaiks. Puslaikā mums vajadzētu arī uz jautājumiem atbildēt. Bookmakers ņemot vērā, ka podcastā teica, ka saskati vērtību lika čempionu likā uz Juventus, uz normālām likām, kas sākās no 1,70. Likmes lietas? Nu, kas tāds jautājums? Nu, tāds jautājums bija. Nu, par to, ka...
Kad tu, nu, kad tu saka, likums no 1,70 ir jāliek, principā. Nu, tu... nu nav stāsts, ir pilnīgi pie kreisiem sēnēm, kāds ir koeficients. Jautājums, vai tajā ir, vai tajā koeficientā ir vērtība. Vērtība, no, jā. Nu, no, kā noteikti to vērtību? Nu, tas ir... Nu, stūrīti skatāties, ja? Bukmeikeri stūrīti. Uz... Nu, nav, nu, saprot, nav, nav, man nav tāda, nav kaut kādas tur minimālā, maksimālā koeficienta, ko tu var likt vai nē. Es teicu, jā, nu, ko pirms sezonas es saskatīju vērtību uz Juventus tīri no tā viedokļa. Tas bija pirms sezonas, ko mēs runājām tā, ar Jāni kopā. Un tā, nu, jo nu, uz citām komandām es to vērtību vienkārši fiziski neredzēju. Nu, tāpēc tas koeficients nav tā vērts. Mm-hmm. Katrs mačs ir individuāls. Nu, jau vēl tas tajās otrdienās, trešdienās, puslaikos izsaktās savas prognozes, balstoties uz puslaika rezultātiem. Un tas, kas ir redzēts... Un nu, kā es to spēli varbūt redzu, un es neskatos tikai uz to, kas notiek laukumā. Es skatos arī, kas notiek no analītikas viedokļa. Jo tas, kas nu, skatoties maču, rodās bieži vien tāds cilvēkiem, kad liekot likums, bieži vien rodās maldinošs priekšstats, kura komanda izskatās labāk, kura spēlē, labāk, kurai varbūt ir iniciatīva vai vēl kaut kas. Tu skaties ļoti daudz caur saviem cipariem un caur analītiku, tad tas uzreiz viss jūs savādāk. Tu gribi kaut ko uzdot? Jā, nu, te ir jautājums Mārtiņam Iesalniekam, vai Luka Dončičs un Kristaps Porziņš būs līgas superduets. Nu, pieņemsim, ka šīs sezonas laikā saīstināsim, vai šīs sezonas laikā viņi būs top 5 duets. Kristap atbild lūdzu. Viņam ir top 5 duets, es domāju. Noteikti. Un rezultāti jau liecina par to, kad Dončič ir jau kandidāts uz MVP. Jau. Nu, četrniekā, ja, tas ir četrniekā, jā, un Porziņš saka, viņam katra spēle ir double-double, labi. Viņš nespēlē vēl labāko spēli, bet noteikti. Noteikti, viņi kas top 5 komanda, top 6, ja, viņi play-offos, es domāju, kad, nu, Vēl ir ļoti bija interesants jautājums, es gan te Andrim vien bija atstājis. Andris aizgāja ieliet. Jā, jā, jā. Bet daudz interesanti nevar. Te bija, Kristapam, nu arī, ne, Arvī, tev labāk. KP varētu būt Gobers un AD defensive līmenī? Var, jā, bet, nu, zin kā, kas tie... Kas viņam pietrūkst šobrīd? Tavuprāt. Tā viens uz viens tā aizsardzības. Jā, viens uz viens. Laukumā? Tāpēc, kad viens tas... Postā. Nu, arī postā, tāpēc, ka, nu, pasties... Viņš nu, uz palīdzību ir labāks, jā? Ja? Viņš ir labāks uz palīdzību, bet, nu, teiksim tā, nu... Gubērs, pat ja viņam sanāk switch uz saspēles vadītāju, nu, tas nav tā, kad viņš pilnīgi krīt ārā no tā visa un tā, tādā veidā. Reku, ir interesants fakts komentāros, te ir bišķiņi gan labojums, bet, nē, tā arī ir, Hjustonai Soliņš ir iemets divas punktus puslaikā. No to mēs jau runājam. To jau mēs jau mēs runājam, jā, tur vispār ļoti, nav varianti. Jā, zin kā, Hjustonai ir ļoti liela, tas, ka viņiem metienu procents ir zems, bet viņi ir dabūjuši mest daudz, daudz brīvus metienus, ko viņi vienkārši ir aizmetuši garām. Un, protams, mēs varam teikt, ka Dončičs ir aizmetis daudzas metienus, nāpakšas arī garām. Nē, viņam arī bija kaut kādas, viņam arī kaut kādas kļūdes bija muļķīgas. Bet tas nekas, nu kā, tas jau ir, tas jau pa spēlē, viņš tur mēģināja noķert kaut kādas sodas vēl un Hardenam offensive foul dabūja par Harden, tad kaut kā trojka tur uzdod. Bet, nē, nu zin kā, nu, te tas jau stāsts par to, kad cik viegli vai cik grūti pēc tam būs otrajā puslaikā mainīt to spēli, iemest tos brīvos metienus, ja Hjustonu varēs beidzot... Otram puslaiku iesim, paga, man vēl ir jautājumi no cilvēkiem mums vēl ir. Jā, par... nē, jā, Andri, tevi... Roboti neraksta vēl. Andri, mani tev personīgi saka, ļoti labs. Personisks. Nē, nē, nu tāpēc, ka tu mums tas fakties, un tev var labi izdomot atbildēt. Oi, aktieši, Dončičam uz krekla uzvārda ar mīkstinājumu zīmēm, bet KP nē. Ko tas nozīmē? Neko, vienkārši nav paprasīts un viss. Pagad, nu, pastīsimies, cik viņam... Kāpēc viņam ir mīkstinājums zīmes, bet KP nav? A, cik Dončičam ir mīkstinājums zīmes? Nu, labi, tur ir Dončičs, jā, bet tur ir Porzingis, kāpēc ne, tur ir Porzingis? Nē, es domāju, ja Porziņģim būtu vairāk mīkstinājums zīmes, viņi ekonomējuši uz viņu. Viņam arī divas sanāk. Porziņģis... Un mēs tagad esam sagatavoties. Es, ne, es, tas, man liekas, tas ir viņi vienkārši pretīm nākošu komentētājiem.
Jo Dončić, viņš kaut kā, nu čuču. Serbi ir ilgi, viņi spēja saprast. A ja būt Porziņģi īsti? A cik bieži jāsaka spēles laikā? Labā, tad Porziņģi is from downtown. Porziņģis is... Tad tur būtu šitie ņišpiš un tam bičās. Pagaidē, ne, tas... Man tā atbildi. Ne, laikam valdi, vajadzētu trenēties, jo, iedomājies, ja būtu pasačņiks. Porziņģis. Jā, tas ir mocīt to savā tiešu uzmanību. Tā būtu vāks. Bet, Andri, bet tāpat Ants Punečkins saka, būs pīpē? Ko ne, tu pīpē? Es atmetu sev sen. Viskārtība, atbildi ir rokā. Nu, ko, vēl ir ļoti daudz jautājumu. Mums ir 500 cilvēki jau skatās. Pagaid, tu domāji, ko es pīpēju? Man ir laivā, mums jā, tas ir apakšā uzraks. Brīva vieta jūs reklāmā, jā? Vai es neesmu. Interesē visiem. Jā. Vai tiek izmantot? Klausies, Jānis Hank, Kristap, tev KP jāpieliek pie posta un būs super. Jāizmanto mis mači. Mēs jau runājām pret Taker. Pret Taker nē, kad ir... Nu, tagad individuāli daudz strādā. Kā, teiksim, Kristapam vajadzētu, nu tā, pafilozofē no savas, kā treneru filozofiskās puses, kā viņam vajadzētu strādāt, lai viņš varētu tikt pie šitiem posta mūviem? Ne, jau strādā, bet viņam, kad tur ir mismeč, viņam Vesbruks sēdz vēl nu, kaut jā, kur. Nu kā, nu, kā nu, viņam taču auguma pārsvars jāizmanto. Nu, viņš taču ir garš, nu, pagriezies kustību uz vienu uz otru pusi. Jā, bet es, ka viņš nevar pakustēt. Viņš... Takers viņu vienkārši... Ļoti garš. Takers viņu vienkārši izspiež ārā, saprot, tādu Vesbruku, un kas viņu tur nomainās, vēl Hardens dažreiz, jā. Tas viņam jāizmanto auguma priekšrocības. Viņš ir spēcīgāks ar masu vienkārši, iespiež iekšā un viss. Mm-hmm. Ļoti vienkārši. Ir vēl viens jautājums. Nu, pieņemsim, ja spēle turpinās tik labi, Dallas Mavericks, kādas ir potenciālās maiņas, kas varētu tikt veikts? Jā. Vai kur vispār tiks veiktas? Dallas iemainīs vispār varētu. Nu, tagad mēs runāsim, runājam par tev rumors. Tagad mēs runāsim par Detroitas spēlētāju Blake Griffin. Ja? Nē, tas ir baumas. Nē, nē, parādījās presē, bet mums jāizrunā tādi. Ja ir, tad mēs izrunājam, kāda ir attieksme vispār, kas tur varētu sanākt. Man ir tev jautājums, vai Griffins nebūtu cancers, nu, vēzis komandē, kas atnāk un, liekas, ka un apstājās viss uzbrukums. Vai Karlēls varētu atrast viņam vietu komandā? Un, viņš jau nav uzvarētājs, ne viņš aizsardzībā spēlē. Nu? Jā, es domāju, nu, bet ko mainīt projām pret viņu? Nu, tā, nē, bet padomā. Te labs jautājums cilvēks uzdod. Ņemt? Ko vispār vajadzētu kāds? Kādas maiņas vajadzētu šobrīd domāt? Es domāju, ka 25 spēles ir pamāk. Es nezinu, vai Dallasai vispār tā ir jāuztraucās par kaut kādām maiņām. Zin kā, pirmais kaut kāds tur, pirmais variants būtu kaut kā pēc All-Star Game, līdz All-Star Game skatīties, kas tur notiek. Tā ir kaut ko mainīt, domāt, ja viņi ir vispār prognozē, ka viņi knap cīnīsies pa play-off, varbūt tur kaut kur aiz ailītē, ja tagad viņi ir pieciniekā, sešiniekā, ja? Astotnie komandi, ja ko viņai domāt, pēc kā viņai kaut ko mainīt, steigties, Arvīd, vai ne? Arvīd, tu tur var pastāvēt, jā, iestiprināties, bet mēs jautājums uz tavu pusi vērtēts, Kristaps varbūt, varētu atbildēt. Kāda prognoze, cik iemetīs Mavs? Puslaika rekords ir jau tagad. Kurš? Cik iemetīs Dallas vispār mačā? Ja tagad ir 75, cik viņi iemetīs vispār? 140 būs. Būs 140? Jā, 135. Arvīd, pamāja galu, jā vai nē? Nedaudz spēle apstāsies varbūt nedaudz. Jā vai nē? 135 būs točins, 140 noteikti būs. Kāda ir līnija? Līnija šobrīd 140 stabila nav, bet... Bet varētu būt, jā? Ja? Iemest jau fiziski viņi var jautājums, vai viņiem turpinās krist metienu visu laiku, kā viņiem krīt līdz šim. Un nu, kaut ko jau Hjūstons centīsies aizsardzībā izdarīt arī bišu savādā. Mm-hmm. Nu, nevar turpināt, vienkārši nu, nevar, tā, nu, nevar turpināties tādā veidā, jo nu, Dallas ir iemetus no spēles, vienkārši kosmos. Kaut jā, bet viņi jau spēlē, saprot, viņi jau viss pareizi dara, tā kā es jau iepriekš teicu, viņam bumba kustās. Tātad mēs prognozējam neko... 140 un vairāk tavs? Es saku stabili. 140 un vairāk. Es saku, ka nebūs 140. Es jau zinu, ka tu, bet Andra akal tavā, uz tavu pusi akal. Droši. Bet Bertānam ir garais ā uz krekli. Starp citu labs. Man patīk, ka mums vēro cilvēku, kuri uzreiz iečiko. Jā, bet tas ir foršākais. Es, piemēram, tādu sīku vispār nekad dzīvē neredzu. Pagad, tu izēdi mums traizē, un tad mēs tam paņemsim. Arvīds, bet viņam nav rasa. Viņš ir rasa, viņam nav rāsa vai rasā. Ja? Kāpēc viņam būtu rasā? Ir trends. Jā. Dončič. Kur ir tās zīmītes? Virs burtēm. Jā.
Bērtāns, kur zīmīt? Augšā. Porziņģis? Viss ir lejā. Viss skaidrs. Atradām mēs... Nevar ielikt. Ja teorētiski mēs varam likt augšā, bet varam arī likt lejā. Un amerikāns vienkārši lejā nesaprot. Šitā tā ir tēma vispār pacelt. Es par to nebiju iedomājies. Bet jautājums tātad kādam ir svarīgi. Bet tā ir šitā ir štēla, ka tiešām visi lejā. Reku, mums ir biedriņa krekls, tur arī nevēla nekā nav. Biedrins. Biedrins, jā. Apakšā nav. Visi beidzam, ejam tālāk. Arvīd arī, labi, tu vēl iestipriniesi. Viņš ēd. Kuras pozīcijas, Kristap? Kuras pozīcijas spēlētājs un kuru vajadzētu kā komandai trešo vilcēt Dallasā? Tīms bet kurš tā, tavuprāt, pēc 15. decembra Arvīds teica, kad varētu sākties kaut kāds, ja tu būtu ģenerāla menedžers, piemēram, kas vispār, kāda tipa spēlētājs? Nē, pagaidi, jautājums ir, Arvīds, jautājums nopietnis, ja? Kāda tipa spēlētāja vajadzētu Dallasai vispār? Trešo. Nē, man liekas, ka trešo numuru vajadzētu, bet trešo numuru vai pirmo numuru? Nu kāpēc? Pirmais jau Hardaways labi. Baigā ir runa par Chris Paul piesaistīšanu, ja? Tomēr, ko jā, bet kāds Chris Hardaways spēlē? Pirmkārt, viņš noņem, paklausies. Pirmkārt, Hardaway, ja būtu Chris Pauls, viņš noņem Dončičam bumbišiņu. Viņš vairāk spēlētu uz komandu. Porziņš dabūt vairāk bumbas, spēlētāji vēl vairāk dabūt bumbas. Un Dončič varētu efektīvāk izmantot. Tā kā saspēles vadītāja loma jauna, varbūt ne Chris Paul, bet kaut kāda, nevis tāda uzbrukošā, bet tāda vairāk. Man liekas, vajadzētu arī vēl klāt. Man liekas, ka trešo numuru ar tādu aizsardzību, kas var labi sekt, ja, izmaina, ne tāda arī, kas var, kas var tos lielos garos nosekt un arī iemest, kad vajag. Tā ir tā viena lieta, kas šobrīd visā līgā vienmēr ir jebkurai komandai vajadzīga. Visām komandām ir nepieciešams tieši tāds wing spēlētājs, kas var kapāt aizsardzībā. Ja tu skaties, top komandas, lai paceltos jaunā līmenī, tev tāpat ir jādomā, kā tu tiks galā ar visādiem Lebroniem, kā tu tiks galā tagad ar Klipperiem, kur ir divi tādi mežoņi, ar kuriem ko jādomā. Tas pats arī šeit, kas Harden saka, tikpat labi, tādā ziņā, ir tāds Lenāra tipa, ja, spēlētājs. Porziņas dabūs 30 un vairāk. Šodien? Jā, tev ir 5. Es saku 25 plus kaut kas. 25-12. Būtu jau 25-15, es liekšu. 25-15. Bet vai Dallasai vajadzētu, Arvīd, vai Dallasai vajadzētu tagad domāt par maiņām? Neko viņam nevajag šobrīd. Es nesaku, vai vajadzētu. Jautājums ir, sāksies tūliņ trešā ceturtā. Dallas ceturt... domās par maiņām. Pavisam šobrīd domā? Viņi domās, tāpēc, ka viņiem ir, cik ir, Courtney Lee kaut kādi 11 miljoni, kas tu, ir... Labi, okay, bet ko tu... Nē, bet ko tu aizmainīt, lai dabūtu pretī? Es domāju, kaut kur padomājiet. Mājas darbs jums abiem. Padomājiet, kāds... Citiem cilvēkiem, kam ir svarīgi mīkstinājuma zīmes, pievēršam, un Dončičs nomainīs kurpes ir, jā. Bija krāsās, tagad ir melnas. Man liekas, iepriekšējā pirmajā puslaikā bija Adidas. Tagad jautājums, vai viņam ir Jordan kājas. Šito iedod ofensīvi rebound, Porziņi. Nē, strīts vienkārši. Andre, tu zini, ka šodien latviešu nakts ir Amerikā? Ka Kuruts ar un Bertāns vēl spēlēs? Un Pasečīgs arī? Kuruts, mēs redzēsim, vai spēlēs. Bet beidzot ar mīkstinājumu zīmēm, es tikko pavēroju, ka Dončičam ir pirmais... Kuruts būs... Viņš jau galīgā nospēlēs. Kuruts būs apakaļ Eiropā drīz. Beidzot ir jautājums konkrēts. Kristaps Stepiņš, Arvīds, gatavs uzlikt Čiriku uz KP iemetīs 25 punktus? 25? Čirika. Kas ir Čiriks? 10. nē, kas ir Čiriks? tā sāc jau žargonas mācīt. Nē, manā nav problēma. Es zinu, kas ir Čiriks tā žargonā. Kas ir Čiriks? No. No. Nezinu, šito, Houston tādu urbēja vispār. Urbēja komandu. Ir sots? Bija sots, jā. Zem groz bija palīdzis, viņš pat iemest nevarēja no turēt. Jā, bet tu uzlec virsū. Kukurakās nevar lekt arī, tad ir zem groz. Kukurakas arī Amerikā. Andre, tev viens atbalstītājs trāpījies, Gints. Rockets tagad sāks nopietni spēlēt, Dallasai būs grūti tagad. Es jums saku, neskatieties uz rezultātu. Cāļu skaitu rudenī. To pat... Man viņš ņēvis teica, ka pavasarī. Gājputnes pavasarī. Starp citu, Gins pateica, bet Pasečnikam nebija mīkstinājuma zīmes.
ka viņš spēlē galīgi. Nu nebija, tas ir galīgā nedod. Nesanāk. Nav, viņi nezin tik tālu, ja? Kas dod? Galīgā nedod. Labs. Hardaways spēlē ļoti labi. Nu šodien viņam ir super kāds spēle. Šodien? Nu paskaties, nu, kā viņš spēlē jā. Vispār. Nu, viņš ļoti labi spēlē. Nu, šeit Eriks Bēziņš ļoti labi pateica. Dāls Bertāns uz Mavericks. Nu, tā ideja neviens nebija vēl pamets, man liekas. Nē, nu, mēs jau varam teikt, nu, visus latviešus bet... uz Texas, protams, atpakaļ. Tu kurus tad arī? Latvijas izlases, pagāds karī, ja? Te Karlēna, viņš taču bija tur, atceries, ka brauc? Tā, kad tas Bāc, nē, nu... sākās te tālē. Sākā, nē, nu, te jau, nu, labi, 16 punkti. Nu, tad... Bet apsties dubls. Redziet, jā. Kas ir viss uz mači dubls. Un redz, un spēle pazūd. Nu jā, bet dubls un dubls, bet tas kā brīvais metiens vienkārši neiet. Tur arī vienkārši. Nu tagad ir double double. Porzi. Ir, ja. Ir, ir. Jā. Tad jau. Kas ir Kristapam? Jā, double double. Pasies, Urbis, Oila. Labā deva un Hardaways žari. Jā, sots, jā, jā. Dažreiz tie, šitiem tiesneši pat liekas dažreiz, ka viņš sīkāks vilk nekā Eirolīgā vēl sīkāk. Cit, man arī paslavē Elvis Benhards, ģenerāls labu domu izspļāva par, ce, par Chris Paul. Nu, es jau saku, arī... viņš jau izspļāva, viņš tā nedomā. Jā. Es saprotu, ka jums arī jautri, tāpat kā mums, jā, un arī jūs tik interesants te domas Nē, nu, viņš rakstāt. Labi sēdz arī, nu, es domāju, ka... Noteikti noderēs. Pauls ir tas pats, kas Irvings. Spēlē pajuks. Nu, Edgar, es tev nepiekrītu, Jankovski. Viņš ir cits tips spēlētājs. Nekā, Pauls? Pauls? Jā, nekā nē, Irvings nē. Ir ņem uz sevīm. Chris Pauls tomēr ir komandas spēlētājs. Jā. Nu, strīdēties... Tagad ar... es saprotu, kāpēc Clippers toreiz sūdīja. Nu, nekur nevarēja tikt, der Griffin pa lielam. Nu, bet Gins Urbāns saka, nevajag mājiņš šajā sezonā jāspēlē, kas ir ļoti es, tāpat spēlē labāk nekā paredzēts. Es domāju, ka Gin tā būs, tu esi vistuvāk Man liekas, es saku, līdz tam All-Star breakam neko nevajag, un tad jāskatās, kāda viņam tur situācija. Cik liela iespēja, ka Kuruc aizmaina uz citu klubu? Nemainīs viņu. Nevajag, nevajag, jā, viņš jau tāds... Nu, te diezgan daudz visi. Viņš tā kā cerība viņiem. Te visi diezgan daudz pret Chris Paul. Viņš sabojājas imidžu nedaudz savu tiem tekstiem, ka viņš tur, ne, ne, nu, viņš tur trenerim nepatika, viņš tur izteicās, es tur nepieskaros Bumbai pietiekam, un tad vēl tā lieta viņam ar to, jā, jā. Ar to izvarošanas lietu, un tad bišķi viņš tās akcijas ir... Nedaudz pazaudēs. Nu, labi, tur vēl ir tas, ka nu, viss... Plus nu, vēl sastāvs viņiem ir. Sastāvs ir dzīves, traumas īsti nav tādas. Un ja Durants nāks apakaļ, tur vispār būs. Klausies, Arvī, tev viens, tev šitas patiks, kad Rihards saka, došiņ, šitas Rihards to nav rakstījis, ja, bet cits Rihards, Bertāns noderētu Lakers. Tavai komandai. Skaidrs, ka noderētu. Tu... Viss normāli. Domā, Bartāna aizmainīs? Nē, es jūko. Zini kā, Bartāna ir pēdējais. Patīk, es vienkārši domāju. Viņš ir labi cenu uzsits tev. Nē, nu kā, nu, viņam ir pēdējais gads, nu, savam līgumam. Līdz ar to, ja Vašingtona nekur netiek, nu, viņiem viņi turēja turēšanas pēc, kāpēc. Tāds spēlētājs, jebkurai potenciālajai play-off komandai, kurš var iznākt laukumā, nekrist ārā aizsardzībā. Kurš var iemest trūli, nu, ir tipuši ļoti augsts precizitāte. Viņš ļoti labi tagad spēlēs. Nu, bet mēs jau runājam. Jā, bet viņš perfekt piestāv tajai komandai, nu tā, kad nu, viņiem ir vairāk uzbrukumu, bet tajās minūtēs viņam ir, tā kā mēs runājam, ne? Par Vašingtonu? Jā, viņam ir... Vašingtonai pirmē, pēc efekta, tāds pirmais uzbrukums līgā. Mēs jau ar Arvīdu runājam, tas, ka viņš spēlē tās pašas minūtes, bet tikai komandai ir vairāk. Pasties, kā pagrodre. Pagrodre, jā, un... Un ķipa nekā nav. Nē, nu tā, D'Antoni, D'Antoni prasīja, man liekas, to trener challenge. Nu, un tad viņš dabū minūtes pārtraukumu noņems viņam. Nu, ja nemainīs. Klausies, ar citu man arī beidzot normāls pārmetums. Es arī, varbūt, Kristaps Stepiņšāks, vēl tu pirms sezonas teica, ka vajadzētu mainīt Hardaway. Ko tagad domā? Nu ko, pēc šodienas spēles es tā nedomāju, ja? Principā viņš... Tu jau tu seko viņam līdz, viņš visu laiku spēlē labi. Nē, tas ir liels kontrakts, viņš diezgan nestabils spēlē. Šodienas spēle vienkārši ir izcila. Nu viņš ir nestabils, vairāk nav, tā tālāk. Nu, ko viņi krīt, tas ir flopping, nu ir. Nā, kāpēc iedev? Tagad iedev. Jā! Abais. Vidējais, 18 punkti. Jā, 18 plus 10 jau ir. Ok. Plus 19. Labs, Kristapam. Starp citu valdī uzbrukumā pirmā ir Dallas un otrā ir Vašingtona. Tagad pamainījās. Nē, nu tas ir pēdējās spēles ar šeit, jā.
Nu, klausies, tad KP ar Bertāni priekšā. O, Latvijas basketbols. Lūdzu. Kā viņš iet tur cauri un met iekšā, tas ir abrīnojami. Nē, nu viņš ar tiem Euro stepiem iet, viņš vienmēr atrod to brīvo vietu. Tur vienalga priekšā ir tas cilvēks vai nav. Viņš nevar noķert uz offensive foul arī. Viņš visu laiku tā kā izlien cauri. Viņš jūt to laukumu nenormāli. Nu, tāds bišķi, tas vecīt, nu, tas arī. Vēl viens nopietns. Viņš ir 20 iemets. Jā, vēl viens nopietns jautājums. Ko jūs domājat par Kristapa All-Star spēles izredzēm? Nula. Es domāju, nav. Jā. Nebūs. Dončič par to nav runa. Nē, no, no Dallas vairāk nebūs. Kāpēc? No. Domāju, nevarētu. Nu, tur ir 12 vietas. Tur ir 12 vietas reiķinās ar to, ka... nu, ja mēs sākam tā skaitīt... Ai, viņš steidzās. Ja mēs bet tā, 20 punktu plusē. Uzbrukumu, nu, tos uzbrucēja pozīcijas arī jādomā. Nu, cik viņas tur būs? Nu, Lebrons, Davis, Lenards, George, tās jau ir četras kaut kādas. Nē, varbūt uzbrukums sods. Nu, Dončič grūd, Vesbruks. Tad sabalsot tur var vēl visādus karījus. Nu jā, Vestā vienkārši baigi. Nu, nu, nē, nu, jebkur ir jau uz... Nē, nu Dončič būs točinē, es domāju, ka Dončič būs iebalsots pieciniekā, man tā liekas. Nu, viņš jau pagājuši gadu bija gandrīz iebalsots. Pagājuši, viņš ir šutingāri, jā, nu es domāju, ka jā, kas, kā kas nē, tur vēl var būt. Nē, viņš kā... No kas, viņš kā, es... kā, viņš kā saspēles vadītājs iet laukumā. Beļģis, cik tā ātri tu nē, visu... Nē, nu Hardavējs jau ir saspēles vadītājs, PG, viņš jau kā es gāja iet, no. Nē. Nē, kurš? Nu, Dončič, nu. Nē, nē, Hardavējs nav, Hardavējs ir otrais, trešais, no. Nu. Nē, tur jau, bet Dončič ir tirēs pēc... Nē, tur var arī pastrīdēties vispār. Tur Delonte Vaits drīzāk ir... Bet Kristaps ir bumbu ļoti maz vispār. Nē, viņš bloks arī neliek, pasies. Nē, nu viņš ir PGSG, nu es nezinu, kā viņi tur Amerikā visu laiku... Oi, kur iz... Viņi tur, tur dīvaini ar tās pozīcijas saliek, zini, nu. Nu, jau uzvērkā saka, ka KP nul iespējas, nu. Nul iespējas tikt All-Starā. Nu, kaut kā vajadzētu bišķi viņu pagaidīt, tad nezinu, kas te notiks, bet viņš ir unikorni, jā, tā kā nevajadzētu sevišķi. Jā, bet Dončiš... Gribiet redzēt, tu līdz jums parādīšu, NBA.com parādīšu tām. Dallas, Tim Hardaway Jr., PG. Pēc pozīcijas oficiāli, jā, jā, labi, bet, kā viņi komandā, ok. Bet viņš īsti vispār... Es tev vienkārši saku, nu tā. Protams, ka viņš nespēlē, Dončič visu veidoja, bet nu... Nē, nu šobrīd PG ir tikai uzraksts, jo... Nu, bet tāpēc... Lebron James jau nav PG, nu, bet viņš ir visas pozīcijas. Bet nē, nu kā, nu All-Staram jau nav svarīgs uzspēles vadītājs vai... Viņi jau tur bieži saliek... Tur, nē, nu tur ir divi aizsargi, divi uzbrucēji un tā. Nu jā, tā arī būs. Un centrs, jā. Nu, tas kapēli gan ņem būmas visu laiku ārprāt. Tāpēc arī es saku, ka Dallasai tā ir problēma pret tādu komandu kā Houston, kas iet pēc bumbām uzbrukumā. Jo nu, pārsvarā NBA neviena komanda, nu reti, kur komanda vispār iet pēc bumbām uzbrukumā. Bišķi apstājās spēle tā jau. Iet apstājās. Nu, nevar jau būt tā spēle visu laiku iet tādā tempā, arī no otras puses. Nu, dod apakšā viņam. Tā. Tagad viss viņš pēc Harden, bet iedzīs iekšā. Labi atmet. Tī, kaut kas jauns. Ļoti labi atmet. Nē, nu Harden viņš arī nevarētu. Nu Hardens tāds pašs tipu čels. Hardens viens no labākajiem spēlētājiem aizsardzībā postā ir bieži. Nu, pret, tāpēc, ka no, viņš ir mēms spēcīgs. Nu, jābūt kaut kādiem kāpumiem, kritumiem. 15 punkti. Tī, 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 tī. Mums tam bija priecājis pa 10, tagad jau priecājis pa 15. Nē, nu kāds, nu 15 plus 15. Nu, protams, ka nebūs tur beigās tricārs, nu tā nebūs tur. Tā, nu kādu mēs vēl tēmu varam, starp citu ļoti nokritizēja Chris Paul, visu ātri vien. Bija viens jautājums, kurš jau kaut kur aizskrēja prom, bet kā jūs domājat, vai Porziņas pabeigs karjeru ir Dallasā? Oiš. Jautājums. tālāk nākotnē raugoties. Baigi tālāk jādomā. Nu, tas ir tāds jautājums. Numerologu uzliec. Nu, nē, nu, tas nav tā. Numerologs jau nav nākotnē. Tas jau tā cipara veido. Tas jau tas nenozīmē uzreiz, kur viņš spēlēs. Tas jau kā, lai jānospēlē šis kontrakts. Un tas jau nenozīmē, nu, Dallas jau kurā brīdī viņu var aizmainīt. Un mēs jau redzam arī, nu, kad kopumā jau tā...
Kāpēc man patīk minūtes? Kāpēc, lai viņš nebūtu Dallasā? Parādi visu karsē metens. Kāpēc, lai viņš nebūtu? Nu, pieņemsim. Kāpēc? Protams, ja tur kaut kas notiksies, kaut kāda. Kāpēc reklāmas nav? Nē, saprot, Amerikā tu nekad kārt metens neredzētu. Nu, super, viņš nepavēlta nedēļu, redz visu Ameriku, visu Latviju redz, saprot? Tā vajag. Visu Ameriku noteikti neredz. Andra, tev, akal, klausies, Andra, akal, uz tavu pusi jautājums. Lauris Lapiņš no Twitter sekotājiem saka. Kāds Harden atpazīt bez bārdas? Sapcīt, bija ļoti interesanti. Bija, kaut kādā Twitter kontā bija bārdainākie NBA spēlētāji bez un ar bārdu. Ja viņš spēlēt laukumā, es nepamāju. Tas ir tas jautājums. Tas ir viņa brands tagad. Jā, tas ir viņa brands, viss. A, kas tur ir to brandi, kas ar to roku ka bija Lenardam, jā? Kavajam, jā? Klausies. Reāli tas tiesas procesas vēl noteikti noteikti. Tu kaut ko zini tuvāk? Nē, neesmu baigi iedzinājies tur. Nē, necēl klasu uzvarnību. Nē, bet tas arī savu veidu... Tāds, vai, viņa mazvarnīgs čels esmu. Spēlētāji, tā, bez tā, ka tu spēlē, tu vēl kļūst nu, tāds ordinālāks kaut kādu savu izpausmas veidu. Nu, tiem vienam brīnišķīgu frizūru, tā kā Miki pelēja, bet... Miki pelēja. Nu, padomā, nu, reku, Dalsā ir čels, kuram arī ir savu, savu veidu brands, bet viņš sēž uz beņķa, nu, tas ir Bobans, jā, nu. Viņa brands, jā? Nu, labi, nu, viņš pats pa sevi ir brands, sāksim ar to. Viņš iziet laukumā, ir kaifs skatīties. Viņš šodien iznāks, un ir Bobans. Nu, Bobans, jā, viņš taču kliparos, ka laidi, viņš tur jau, viņš pat Hollywoodā uzņēmās tajā jā, trešajā. Nu, kā, nu, Džona Vika. Jā, Vika trešajā daļā. Jā. Bet nu kā, tā kā bija kāds U20 čempis, kas bija Rīgā notika. Nu viņš jau tad bija, nu zini kā, viņš Serbijas izlasē, tu skaties, milzīgs jau tad bija. Nu tā kad tādos jauniešu turnīros, kad tu skaties, ka tur spēlē visi šitie Mačvanero Duļicis. Ja domājies, ka vienlaicīgi laukumā tas Serbija jauniešu izlases tur iznāk Bobans, Mačvans un Raduļis. Jā, viņam kaut kas. Jā, nē, nu viņš, redz, viņš nav, viņam šitos, nav, ne? Es domāju līdzsvars. Kas viņam Hardens pretī? Viņam nav līdzsvars metienā, ja? Sam cita viens vien traka ideja pamet, varam pakomentēt. Kāda iespēja Markam Cubanam dabūt ir uz Dallas Masai Ujiri, tas ir Toronto general managers, ja, kas vispār Toronto te, kas saka, izveido čempionu, un pēc tam dabūt Greek Freak. Nu, ja te būtu Grīgs prīgs, ko jūs teiktu? Jā, vēl kaut ko tur. Nu, ko tālāk, ko vēl? Nu, capspace. Nē, bet Grīgs prīgs jau kaut kur gribēs iet, ja? Nu, a, kā tu var dabūt viņu? Tu taču, nē, nu, viņam beidzās. Nē, nu, viņam beidzās varbūt līgums, bet tāpat laikā, nu... Viņam Mil... taču nebūs LeBron, netaisīs izlozi, ja? Nu, sāksim to, nu, Milwaukee, nu, šovs ir piedāvās viņam to Supermax līgumu. Nu, tas ar to arī... Ar to arī tas bet jautājums beigsies. Arī, tie tur rubīja briesmī. Bet man likās, ka Dončič atkal nožaģosies. Baigi labi iedēl. Viņš var iedot. Viņš var. Dončič ir tas, kas var iedot, bet viņš nevienmēr dod. Skaties, iet, likās, ka nu jau metīs. Ops. Labi iedēl. Bet tā jau ir tā. Septītā. Cik ir 20? Tā, vai, nu, tā jau ir to super, super spēlētāju nu, tā meisterība. Nu. 20 plus 4 plus 7. 22 plus 4. 22, 4 un 7 jau viņam ir. Kristap, tev prasa jautājumu, vai tu tiks aicināts uz bukmēkers pret ģenerālu runāt par NBA? Bet tev bišķiņ jāpamācās NBA. Nē, vai ne, man jāpaskatās vairāk. Tāda 13 punkti jau, vēl ir 18 minūtes, ko spēlēt. Pietiek, jā? Vai vienu Valteru tev pietiek, jā? Es jau nezinu, kas notiek, ja te sēžu par kāds... diviem Valteriem, tur būtu zikā. Ei, tu nosnāt, pasiedā. Pabērzēs aķi ķepu, tad vispār dzīvē viss... Nu. Nu, Vesbruks ir vilciens vienkārši. Viņš pa vienām sliedēm mauc uzbrukumā. Arvī, tev jautājums. Uz cik lielu līgumu var pretendēt Deivis, ja turpmāk tādā garā spēlēs? Vai viņš, un vai viņš arī šīs sezonas zvaigžu spēlē tiks ignorēts 3 punktu konkursā? Bet, nu, tur lūkas robežs bija tas. Ā, dāvs pa dāviet runa. Un es Deivis, bet tev lūkas ir dāvs. Tāpēc tā domāju, es tāpēc tā domāju, Deivis. 3 punktu konkursā. Nē, tev vajadzētu uzvēst garu dāvē. Tā kad nu, pasgāja par... Uzmest jau viņš varētu. Uz cik lielu līgumu varētu pretendēt? Un tagad, dāls. Kas bija? Viņam bija septiņi gadā, nu, teorētis. Čiriku? Čiriku varētu dabūt, ne? Varētu mēģināt, bet, nu, zin kā, tas ir arī atkarīgs... Kur? Nē, ja viņš šajā vasarā brīvais aģents, kas ir gads, kad ir relatīvi vājš brīvo aģentu tirgus, tas nav pat stāsts, ko viņš ir pelnījis. Tas ir stāsts par to, ko jebkuru komandu vienkārši vienā brīdī, nu, kas...
Mēs neesam dabūjuši, nu tad mums ir kāds ir jāparaksta. Nu, un, Kā vien tehnika līmenis. Tas Rīgārs Austins palika ar čemodānu rokās. Nekustējās. Sam citi, vēl, kurš no jums uzlika uz KP 30 plus punktiem? Ir kāds, kas uzlika? Tā Rīgārs uzlika, jā. Zinām, tas, tas, ko es jautāju, vai būs 30? Jā. Ir 18. Dončičam toši būs 30. Ui! Nu, kam nebija kam dot? Sap citu viens jau ir pateicies mums par studiju tieši uz manām divām mīļākajām NBA komandām. Bet, starp citu, nākošu nedēļu, apmēram tad ir pašā laikā svētdien, Dallas Mavericks pret Los Angeles Lakers. O, tiešā laikā. Jā, tiešā šeit arī būs studija. Tā kā visi tiek aicināti, kas... kas good to know. Pilna istaba. Nu, mums ir Lakers fans beidzot pret Dallas. O, tad mēs varēsim pacīnīties. Tur ir jāskatās, es nezinu, vai tā nav viena no tām spēlēm, kur Dallas ir back to back, tā kā tā nav, tā nav, jā. Ei, good defense. Ļoti laba aizsardzība. Nu, ļoti laba. Nu, ei, tu nos, tā sākās iet vaļā. Ai, es... Salūts vecs. No centra sāk mest, jā. O, sāk. O, nu cik soļ. Un garšoks. Tam pieskarties vispār nevar. Jā, nu tā svētā govs. Kārtens svētā govs. Indi. Tas jau ir cits stāsts. Indijas svētā. Es dzirdu auču un tur pietrūk. Klausies, mums nē, nē, tas ir tā. Andri, mums atkal ir, klausies, mums atkal Džeka uzdod interesants jautājums. Broši. Vai vecvagars ar Hardens sastāv uzvarēt Melkalu? Ei, tu tev ar piedurās viss. Nē, nu... Kaut kādu variantu ir? Ja, vienmēr ir variantu, jā. Kristi Mērijas nost. Nu, viņam četri fall, man liekas. Četri jau? Kaut kas tāds, es nezinu. Ir, jā. Kristi caut, jā. Piecs? Četrs. Četri. Jā, nu labi, ka nav piecs. Nu jā, bet redz, viņš katreiz iet uz tiem blokiem, jā, un vienmēr kaut kāds saskar notiek, un tāpēc viņš piezīmes dabū, jā. Starp citu arī pa pasečņīku, sveiki kungi, valdu pasečņīkam ir reāli iespējas iekarot Vašingtonu un vai visdrīzāk Eiropu, kaut kas no nu, saksim, kaut to... kas no brīnuma stāstiem varētu notikt? Nē, nu, tu jau jā... biji lielais pesimists šajā jautājumā. Nu, vai tu esi mainījis savu viedokli? Es neesmu baigi mainījis savu viedokli. Es domāju vienkārši, viņš dabūja trāmu, kamēr viņš trenējās noteikti kopā ar Vašingtonu. Ņemot vērā nu, to visu procesu, tāpēc arī viņam ir parakstīts tas līgums, kāpēc viņš tajā gāja. Galīgas komandā, kas ir nu, kluba sistēmā visdrīzāk, lai viņš pilnībā atkoptos. Tas bija Kristapam tur stūrī piespēlē. Un visdrīzāk, nu, un tad tā, pēc tam, ka viņš būs pilnībā gatavs, tad arī mēs redzēsim, kāda ir tā īstā situācija. Nu, nu, tāpēc, kad Vašingtonā nu, šobrīd nu, stabils centrs numur viens viņiem ir, tas ir Bryants. Un, ja tur mēs skatāmies, kas tur vēl Mahimī viņiem uz beņķi vai kaut kas tamlīdzīgs, nu, tur neviens neizvēlēsies tādu pasašņiku pār... Nu, tur, un viņam jāmet tur pa trīs. Trauma, po, trauma, viņam tur jāmet pa trīs, viņam tur jāārdās, saprot? Nē, nu... Kārdens 27 jau. Traumas variantā vienmēr ir iespējas, protams, bet, saprot, galīgā izcelties garajiem ir ļoti grūti, nu, ir... Kā tas spēlē? Dončičam tas pirmais solis ir tā kā divi citam vai pa trīs. Ei, tu nos, tur vienkārši tā kā... Neiedev sodu. Tā, un, starp citu, tagad, Rihard, tāds interesants jautājums tev būs arī. Kas tas čāls ar to seksīgo Kāda balsu? Likme, uz ko būs vairāk skatītāji? Paklausieties, jau. Paklausieties, jautājums ļoti interesants. Uz NBA spēles skatīšanos 1-1 TV kanālā vai uz VFRO čempionkalas spēle? Cik ir zālē, VFA un cik ir šeit tiešā? Jā. Ar 500, laikam 540, 540 bija lielākais pagaidām, cik jā, nu tas skatītā, jā. Jā, nu tas nē, no, līdzīgi varētu būt, ne? VFA par VFA ir jāmaksā gan. Starp citāt sīkums.
Kas te notiek? Nu, es tā, nu, bet te būs, nu, pagaidām, nu, 200 tūliņi būs jau, nu, 300 arī. Nezinu, tur ir metens no apakš piespēl pāri visam laukumam, viens jau liek no augš. Viņi tā kā gaida, tā kā kaut kāds stafets spēlē. Līdī 300. Nu, kāpēc nevar ielēcēt viens LV lūdzu likmi 300? Toč laiš, zin, kā tā kā gaida, zin, tas otrais, tas ešalons gaida tikai un iet un met no apakš tikai. Nemaz nesaka, neaizsardzību apakš. Nu, zin, kā, tas jau kā, kurā komandā, nu, ir jau, zin, kā, dežuranti, vai ne, un tam līdzīgi. Viņi, man liekas, atstrādāts treniņos, ka viņi to 3-2 skrien uzbrukums tur gaida. Nē, bet, nu, zin, kā, ir jau, kā, ir tīpaši jaunas līgās, jo tu var redzēt visādas brīnumas, ko izdomā, jā, metiens pa tavu grozu, viens čals jau, nu, nevis iet pēc, nevis domā pa bumbu, bet jau skrien ātrējā, jo tu gaidi, kā tu savāks bumbu un uzreiz pār visam laukumu piespēl. Bet, nu, Jūsies, Kristaps, nav tas līmenis. Viens labi ideja, Rolands Baltais pateica, tā piespēles Dončičam, kas bija. Viņš varētu pretendēt uz Šaktinu. Divas, es domāju, būs. Tā viena bija uz fadeaway, kur viņš gribēja mest un iemet autā, un otra bija tur tribīnēs. Tur jau Šaks jau gatavojās, domāju. Paldies, visi nosti tagad. Ab līderi nosti, uzņemās Raits. Jā, Maks. Kaut ko lēnām rauj viņu klāt. Pa bišķiņam. Pa bišķiņam. Nu, 14 punkti. 14 NBA, tas ir divi truļņiki un līdzīga spēle. Visu. Nu, reku, jau iet pasties, kā viņš iet visu. O, viņš nomet. Es nezinu, cik viņam daudz enerģija un spēkus, laik iet garām. Akums, lai bumbas dabū. Viņi dabū bumbas. Tas tas, ko saku. Tāds dzīvnieks. Dalas, kā tu teici. Jā, es zinu, es jau tā arī sapratu. Tik dusmīgs, tā kā mežacūka, ne? Iet un arās un saņem un met. Jā, tagad ir tāds diezgan moments X, jā, ja šitie nemetīs kāds 2-3 uzbrukums, tad viss kas var notikt, jā. Jā. Aizgāja. Ot šito gan nevajag ļaut. Tribīns saka pamosties arī var dzirdēt. Tur būs minūtes pārtraukums, ja iemetīs. Labi, miers. Tā ir emocionāli. Viņš jau es teicu, ka minūtes pārtraukums nepatīk viņam. Jā, tiesnes viņš nolikt, jā. Jā, nu ko, minūtes pārtraukums, bet ir tāda bišķiņa sajūta. Starp citu, ja Mavericks vinnēs, viņi būs pirmie South West divizijā, es saprotu. Tas ir tāds unikāls gadījums, sen nav bijis, ne? Viss normāli, jā, nu garu. Bet interesanti, ka tur nav minūtes pārtraukums, bet divi pus minūtes. Tas ir, zin, tā kā pa divi pus minūtes, es nezinu, ko var izdarīt, ne? Jā. Tur var atsvīst, tur jāsildīties pa jau. Reāla nauda, nu tās 30 sekundes ir reāla nauda. Nu, tas tik izlaidīs reklāmas. Bet TV6 nav tā nauda. Jā, jo reklāmas nerāda. Bet principā varētu rādīt. Bet principā vajadzētu rādīt. Es nezinu, iespējams, ka viņiem tajā līgumā, ko viņi slēdz, kad ir pateicis, ka savajās reklāmas starplaikā. Nu, kā tu nopēc tiesības tu lietu savā, tev ir jāliek reklāmas iekšā, nu? Tev jārāda, piemēram, Atlantic Division Standings jārāda? Nu, pasaka man lūdzu. Varbūt viņiem ir tāda paka nopirkt, kur tikai var rādīt to NBA, no, kamēr NBA iet, nu? Es domāju, ka viņi sen būtu parādījuši, nu? Tā, nu, vēl viens interesants piedāvājums. Ja Mavericks vinnēs, tad visi uz vecrīgu. Vēl pāgara, ne, Kristof? Visi. Mēs to ūdeni iedzersim, nezinu, kas tie ūdeni. Visi. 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 Visi jūs. Abi. Nu, Timba un NBA, viņš ir tāda tipa spēlētājs, Kristof. Gins Urbāns prasa. Timba, Jānis. NBA viņš var spēlēt, noteikti kaut kādu lomu pildīt. Jā, tāms viņš grib. Nu, jā. Domāju, ka ir kurš grib NBA spēlēt. Nu, tas domāju, ir visi. Domāju, ja dāls ir spēlēt, kāpēc jā? Nē, nu, zini kā, nu, jautājums, vai tu gribi, tas ir arī, tas ir viss arī naudas jautājums arī. Nu, Hardens dos bumbu, nedos. Zini, kas Hardenam ir viena unikāla īpašība, ka viņš iet uzbrukumā, viņš liek rokas priekšā vienmēr un cenšas to sodu dabūt. Ja? Bet, kontakti, jā? Jā, kontakti. Viņš meklē kontaktu, un tas ir unikāla īpašība vispār. Bet tas ir talents. Talents, jā. Zini kā, mēs jau daudz varam, kā viņi tur met kaut kādus šitos zilīšus, kaut kādus mistiskos metienus, bet viņi to visu trenē. Viņi tos visus metienus reāli trenē.
Tas nav tā, ka viņi tur kaut ko... Viņš pa tūkstots, pa divu, pa, nezinu, visu laiku meta jāatstrādā, tas ir automāts viņam. Nu, viņš to, viņš, tā, nu, viņš to atstrādā tā, ka viņš vienkārši to dara. Vien, nu, tas viņam... Tas vienkārši nāk ārā. Un viss, tas ir normāls metiens. Nē, nu tas tā kā daudz... Ko, 10 punkti. Un vēl veseli ceturdaļa paliek. Andris sāk smaidīt. Mēs raudāsim tūliņ, jā? Nu, ar 140, varbūt neesitās ar tik reāli, bet nu, tur jau ātri. Tu viņam nomainīja mikrofonu Kristapam, jā? Nu, uzlika vienkārši atpakaļ. Strādā viņam, jā? Jo tam raksta, ka nestrādā. Nestrādā? Viss ok. Katībā, no, šis, šie divi punkti bija ļoti svarīgi. Nu, Hardavejs. 200 iemetīs. Tā vēl viens. Tikai viens uz viens. Esat ievērojuši, ka ir dažādi C un burti, C un Č. Divi Č burti dažādi. Tas ir ievērojuši. Tas ir normāls. Jā, jā, es saku. Normāls jugu, jugu variants. Nu, tas jau nav nekāds pārsteigums. Nu, divas reizes pēc kāds. Kā. 0,5 sekundes. Nu, mēs varam paiet Kristapu pie tavu favorītu un manējā Žagars uz NBA. Kādu un ko varam gaidīt? Ko lūdzu? Pa Žagaru. Neskriet pa priekšu vēl. Kā, nu viņam laiks, zin kā, ja iedomājies. Nu, pasāk, ja... Tu esi pasako līdz arī Badalonā, kā viņam tur viss tā, tā, tās lietas. Nē, nu, ja, ja, lai viss saprot, ka viņš ir top vecs šobrīd no jaunajiem, kāds vispār ir Latvijā. Un, un teikt var redzēt, nu, cik, cik viņam grūti iet. Nu, neiet viņam viegli. Jā, un, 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 a, kāpēc tieši viņam neiet? Nu, Spānijā to nedos neviens uzreiz spēlēt, tas, tas minūtes tev ir jānopelni, jā, un tas jāpierāda laukumā. Un, un, un es tur 5 gadi spēlēju, jā, un ja tu nospēlē divas spēles sūdīgi, uz tevīm jau šķīpi skatās. Tā kā, ja cieši, no, ka tu ārzemnieks esi. Nu, es tu esi ārzemnieks, tev jādod kaut kāds rezultāts. Nu, un tev uzreiz, jā, kā lai tas... saka, tev jā, jāpierāda, tas ir caur treniņiem, jā, caur smagu darbu, un, un, un lai tu tur būtu topā visu laiku, lai noturinātos, tev visu laiku jāšancē, un tev visu laiku spēle pēc spēles jāpierāda. Un, Un tam viņa, tas viņam jāiet cauri, neviens viņam tur neko nedāvinās, viņam neviens neinteresē, viņš ir Žagars vai tur vienalga kas, jā, viņam būs jāiet un jāsitās pa savu vietu, un to pašas arī savam dēlam stāstu, neviens tur nedāvinās. Bet tagad neko. Tā tendence, tā kā Latvijā visi tie aģenti uz Spāniju, nu tagad Spānijā, un tagad lēnām sāk braukt atpakaļ. Nu, nav ko tur darīt, tur ir tikai, tur jābrauc tikai izredzētiem talantīgiem, tur nav ko darīt, kaut kā aizbraukt, visiem liekas, ka tur ir jā, zelta bedra, jā. Tā kā, nu... Bet, teiksim, kāpēc, ko, ko viņi tur dar tādu, ko, ko var nedarīt Latvijā vai nedara? Vai, teiksim, nezinu, viņiem baigā intensitāte. Jaunie, jaunie trenējās, saprot, tur ir... Kā viņi kā, trenējās? Saka, ar individuāli, viņi ļoti daudz strādā individuāli, ļoti daudz. Un baigo intensitāti, ja, ja tas ir treni, tas ir viss spēles ritms, ja, tev visu laiku ir... Tu visu laiku esi baigā augstā, kā lai saka, līmenī, nu, formā, ja, tev ir baig... Nu, Man pēc, pēc Spānijas es aizbraucu uz, uz, uz Turciju, man likās, zin, tā kā pastaigi kaut kādu. Turcijā, jā? Jā, jā. Nu, tie treniņi, jā, salīdzinot kādu tur. Nu, tur bija, profesionālisms. Nu, profesionālisms, maksimālisms, jā, tur no tevis izspiedīs visu, visu maksimāli, citrām, jā. Jā, jā, pilnīgi. Un tagad tev jābrauc, un, no, fiziski arī gatavam. Nenormāli fiziski, jā, tur ir, nu, tur jābūt kondīcijā, saprot, tur viss ir tādā ātrumā, un, un, un daudz jau nesaprot to, viņiem liekas, ka tur aizbraukt Spāniju, zin, Tas jau nav vienkārši tur spēlēt, zin kā. Es jau tur 5 gadus spēlēju, spēlēju, nu kā, es biju līderis komandā, ja, es jau to rezultātu visu veidoju, ja, tā kā tur nav vienkārši aizbrauc, un tur esi kaut kur sēdi, ja. Grūti, grūts darbs tur. Nu. Klausies, Arvīd, tev jautājums ir, tu zini, Hans Tīm, kur, kurai komandai pieder tagad? Es nezinu, viņi no Orlando. Orlando Magic. Vai viņi vai vēl jau aizmaiņa? Ja viņš tagad iet uz NBA, viņiem ir kaut kādas tiesības uz viņu kādam, jā, ir tomēr, ja? Ir, jā. Tā kā tas arī ir nospēlēt kaut kādu. Kaut kad nesen, kaut kad nesen, ko tur vēl aizmainīt. Pirms pāris sezonām kāds vēl nesen bija atteicies beidzot no tiesībām uz Budirogu vai kaut ko tādu, tā kā, nu... Ja tu mēs tas jau sen jau kaut kādā stafā sēžu. Nu tā, nu tur ir tur tiesības uz spēlētājiem, tur karājās tur tik ilgi... Līdz absurdam, tā kā Jānis Tīma varbūt mazbērns jau auklēs, kad viņa, viņa tiesības būs vēl tur kādam klubam, jā, nu, tā kā. Tā, nu, šodien ir, tagad ir situācija plus 11 Dallasai, nu, ir, ir X situācija tāda, nu, Dallas, nu, Houston salauzīs, vai tomēr paliks apmēram
tas deficīts, nu tas plus 10 paliks. Ja metīs metienus Dallas, tad nē, nes. Nekāda ir izjūta pēc spēles šodien. Nē, nu tāpēc es saku, ja Dallas varēs turpināt iemest metienus savus, tad viss būs kārtībā. Nu tagad baigi svarīgi būs ir tās kritiskas tās pirmās minūtes. Nē, viņiem ir kļūdas, bišķi ne, viņi baigi ir apjukuši, ja, bet tagad ir spriedzi sākusies, ja. Jā, bija, bet tagad ir spriedzi pie otrā pieci pie tātad 9 punkti, pie šitādas spēles otrais piecinieks, tur tagad vajag, tā īstā spēle pa lielam sākās. Nu, tās līdz piedalīs, ko... Tur tas otrajā ceturdaļā iznāk, zin, kā tas bišķi savādāk. Tā ir lēnāka spēle, vairs nav tas. Jā, nu, kāpēc, piemēram, es NBA spēles skatos, un vienmēr ir tā, kad mainieki spēlē vienmēr pēdējo ceturdaļu ļoti labi. Ne, nu, neskatoties vienalga, minus 10, 15, un vienmēr viņi uzver, jā. Jo kāpēc, teiksim, NBA ir tā, kad, nevis tā kā hokejā, kad tas mājas spēļas priekšrocības ir baigi lielās. Kāpēc? Ne, pēdējā cerdaļā sāk spēlēt aizsardzībā. Nē, viņi sāk nopietni spēlēt, nu tā riktīgi, nu tā kā play-off spēle, viņi cepījās bet, iekšā. Bet līdz tam viņi kāpēc nespēlē? Nu kā, nu viņi izskraidās tur visi, nu? Tu pats redzēji, nu? Viņi jau spēlē, bet, nu zini kā, tad ir arī, nu tas ir tāds... Tāpat visu svaigumu, tāpat uzbrukums var tikt galā ar to aizsardzību, jebkurā gadījumā. Man tas ir spēle skatīt, lēnāk palikusi. Jā, uzreiz visu. Lēn, tas pavisam cits, tur jau meistarība uzreiz. 150 nebūs vairāk. Bet arī, nu, tribīnes pamostās. Tas kā bomba forši izmet ārā. Nu, set kariem jāmet. Izcili. Nu, ja set kariem nemet brīvi trīnieki. Tā ir jāliek ārā būs. Tad kaut kas sāksies to vien. Nu, šitas metiens izšķiroš. Kost, ka izšķiroš. Nē, nu, tā, lai 7 punktu vai... Tā iemet staigāt. Tā, nu mēs ar bišķiņu esam apklusuši, tāpēc, ka spēle ir izlīdzinājusies, ja. Nu, tiešām mēs redzam, ka nav ne Dončičs, ne Kristaps, ja. Un mēs redzam jauno spēlētāju, tomēr individuāla meistarība nav Dončiča līdzīga, ja. Bet tur ir laukumā Vēsbruks, kurš uzņemās vairāk iniciatīvu un meklē sodas tikai. Bet Hardens malā arī, ja. No Hardens malā. Nu, standarts NBA, ne? Jā, minus 20, un kā nāk beigas, tā lēnām. Metodiski. Jā, nu, teiksim, mums jau kur stundi jau vietā, cikos mēs sākām, 10:30, 2 stundas jau mēs sēžam, tā kā vēl līdz šim brīdim ir vairāk kā 400 cilvēki. Skatās mūs, cit pieslēdzās mūs tie... Es domāju, visā klausās, jo te redzēt nav ko. Paskies, Vesbruks nemanāms, ja 21 plus 5 saki, plus 5. Nē, tu visi, viņš, bet tu redzi, ka Vesbruks spēlē komandas spēli. Nevar pateikt, ka viņš velk deķus sevim, kā viņš vilk kokokomā vai ko. Viņš kaut ko izmet, kaut ko nemet. Nē, nu pāris gājien viņam nu, jā, tur ir vēl tie. Tur, cik tad tur... Nu ko, Dončičs apgaļ? Nē, Dončičam arī, jā. Ā, ir apakaļ? Porziņas vēl nav, jā? 7 punkti, abi, ir abi divi. Abi, jā? Ja? Tā viss kārtībā. Nu ko, 7 punkti? Viss kārtībā, man jā, standarts. Tur jau vienkārši raķetei atskaita, vai tā? Dribli, sāk driblēties uzreiz viss, jā? Kā, krīt zemē? Baigi driblējās. Au! Jā, nu te pavisam cits basketbols sākās, jā. Play-off basketbols. Nu viss tagad viņiem krīt iekšā. Tāpēc, ka Dallas sāk driblēties, pick and rolls driblējās, atsitās kaut kur. Jau pus viens, kur Kivičs pras man. mums... Man liekas, cits pieslēgums, Žekiņ, tev aizīs. Sakonektēties. Sakonektēties. Bet, bet nezaudēts bet ļoti arī. Interesanti sāk palikt. Nezaudēts arī. Dallas nesalūst. Tur cits kanāls arī jāskatās. Porziņš uz 18 sēž, jā? Jā. Nu viņš jau tagad cik sāks spēlēt, viņš jau piezīmēm nosēdē diezgan lielu daļu. Tā ir jāieliek kaut kādu svarīgu metienu. Jā, bet tomēr viņš, jā, paziņ, tomēr viņš nespēlē to spēli. Viņš aizgāja garām. Ei, tu noz, viņam tie soļi tagad Hardenam, abiem diviem, ne? Jā, bet apskaties, minus 5 punkti, nu plus 5 punkti. Un tādī brīdī ir vajadzīgs līders. Kāpēc? Tāpēc, kāpēc? Situācija nu, tāda. Nu, bezcerīgi, bet viņš pats uztaisīja šo divus gabals. Un te šeit nevar visu ļoti pārmet viņu individuālo, bet te kritiskos brīžos viņš ir tas, kas uzņemās to iniciatīvu. Nu, nāk vēl viens Mons ārā Hardens, nu tad varēs tagad. Nu, Dončičs tiešām ir superklases līmenī spēlē. Nu,
Jā, nu mēs redzam, tā, ne, šobrīd viņa, tas individuālā meistarība. Šobrīd es redzu, viņš neagram neatšķirās no Harden, nu vispār, ne, nu... Tur es domāju, viņš ir viss smagāks. Izvēlēs Dončiču vai Harden, es ņemu Dončiču komandā. Tā 30 punkti, 8 piespēles. Ko tu ņem komandā, Harden vai Dončiču? Akal sods met gan. Dončiču. Nē, nu, ja tev ir jāsāk komanda šobrīd. Jā, ja man jāsāk. Nē, nu, tu, protams, šobrīd tev ir nu, kaut vai vecuma. Nē, es ņemot, mums vajag vinnēt čempi, es ņemu Dončiču, Harden. Ārprāts. Nē, var bums savāk. Nu, tādā ziņā. Šitas būs topā iekšā. Nu ko? Labs mačs jau. Andri Buli, te cilvēks saka, vajag tev ieliet, tad tu būs vēl vairāk atvērsies. Ko? Nu, atvērsies zeme. Es tu pagaidu, ka mēs būsim plusos, tad es sākšu komentēt. Bet izrādēs jau tur ir, kas ir... Nu, nu izrādēs viņš neteiks. Backstage'ā, ne, ka tur iepļaujas. Tie, kur nav skatūs, tie backstage'ā skaidrās. Dzirdējāt, teātri arī ir uz skatūs. Ne, bet tas bet mums nav skatūs nekas. Mēs, mums ir dzīvē, mums ir principā tā kā izrāde šeit. Sapcīt, ļoti labi spēlēt no tāda intrigas viedokļa. Nav plus 30, plus 20, es teikšu, ka kā te beigsies, nevar vispār pateikt, pat godīgi sakot. Ja? Nu, tieši tāpēc ir tie koeficienti tajās mājaslapās, ņemot vairāk, nu, kam mēs te... Ka mēs tas visu to taisam. 3-8, jau kuru gadu bija, ka 3-8 ir kāds metis? Nu nav. Nē, nu kā? Jordan vien bija 3. Paskaties uz vidēm. Tas bija labākajos gados 30, bet tā vidē viņam bija 29. Nu, principā Hardens iet uz 40, jā. Nu, tas bet 3-8 vidē. Kas ir rebounders? Sabonis, jā. O tas ir līmenis, tomēr, ka lietuvietis, viņš Indiānā tiešām ir atradis labu līgumu, noslēdzis 13,4 rebound. Piektais līgā, jā, ar šitādiem zvēriem. Gan viņš jau nav tur baigais, baig garais čels arī. Nu, nē, bet viņš ir ļoti... Mēnermāls dzēls. Un šitais labākais ir. Nē, bet zin, kas man ir labāk? Vai Trey Youngs? Terorists. Zin, kur tas terorists bildes? Bet toči nav, bet Rubi jau baigi līdzīgs. Ap divi viens melnais terorists. Jā, jā. Otrs Al-Qaida. James Hardens ir aiz... Wilt Chamberlain, Logs, 4 reizes scoringā un aiz Michael Jordan 1 reizi. Michaelam bija, vispār tagad viņš jau priekšā, Michaelam bija 37,1 vienā sezonā. Cik? 37,1 bija Jordana vienā jā. Sezonā. Jā, tas... 86, 87. Man liekas, ka viņam zem 3 nebija nevienu gadu, nu, ka viņš tur tajā... No. Jā, nu, mēs redzam, bet vēl paturpiniet, ko cilvēki raksta. Andri, mums priekšnagalām ir labs ieteikums no Albi. Pasauciet Viktoriju pie seksīgās sadaļas. Nē, viņi varētu nestāt, tikai boksā nes pirmais raunds, otrais. Viņi varētu tautas nagla par seksīgā. Mainīt topiņus. Mēs, nē, kāpēc mums jāņem Viktoriju? Visi cieņi forši bija Viktoriju, bet mēs varētu aizsīt kastīnu. Atlaka. Būtu castings, tas būtu interesanti. Un... Pirmā varētu Tīna Trumpa piedalīties. Ja? Mēs nesamaksām tādā parādā. Tā būs... Bet, jā, Medens sūtiet savus fotogrāfijas. Mums ir casting agents Richards. Čaļi jau arī var. Čaļi arī var. Ir jau jāmēģina. Porot kostīmā. Vajag jau arī aizsniegt to citu autoru. Cik tā ceturta? KP, nu? Sots bija, nu? Nu, tagad mēs redzam, piemēram, cik Dallas ir zaļa komanda, mēs redzam tagad. Tāpēc, ka... Nē, nu, beigas, nu. Jā. Bet labi, tas Hardens, ir... labi, ka met garām vēl. Tas tur piļīs uz laiku. Jā, viens no 12, 3 punktu metien Hardenam. Un ar visu to mīnus 5. Nu jā, bet te jau nespēlē tikai viņš viens. Pieskār. Jau negribot vienu asistu dabūjam, ne? Pārdējams neņēma, otrs paņēma. O, garšoks. Glocks bija. Viņi tā kā zonā iemet, viņi iemet tā kā koķi zonā uz brīvo vietu kaut ko. Es nezinu, Vesbroks, viņš tā cauri visiem grib izskatīt. Nē, bet redz, šis arī Porziņas gāja tā kā uz palīdzību vienā situācijā un tādā veidā viņš pazaudēja Kapelu. Apsies uz Kapelu statiem. Sots. Tas ar sāk pilīt kaut kādu. Nē, nu viss, tas ir, es saku, tas ir jaunās... Tas ir, un te būs 2 punkti, jā. Ej, tu no, rebounds un vēl sots. Paskaties, Hardens... Nē, iedevu Hardenam, piektā, jā? Vai ceturtā? Kādu viņš neiemet, Vesbruks, paskat. Šitā, nu, vēl ir garām, ne?
Nu, es to pateikšu. Viss iet uz to, ka Dallasa jāuzvar šodien. Nu, tā... Nebūlies, necenties. Numera loģiski saka, viņa tiek. Apsieties, uzbrukumā Dallasai nav opcijas vairāk. Ja spēlē viss, un kas notiek beidzās, ka līdzīgs rezultāts... Kā nav opcija, ir opcijas. Nē, ir viena opcija, tikai viena. Nu, ir taču... Nu, vēl Hardavējs varētu uzņemties. Bet redz, viens... Vaigi, met. Nomet... Tas ir cik uzbrukumi. Nomet skaipīgā. Nomet... Nu, te jādod ofensīvu fāls. O, kā... Neiedev sodi, iedomājies. Nedod tāds, nedod. Nu, bet tu no muguras skrien. Veči, būs overtimes. Overtimes bija 3 gadu apakaļ. Cik koeficents? 9? Kā mēs dzirdējam, mēs tik lādēju, okay, es tik ielādēju un šauju, ja? Akal sods, ja? Yep. Kaut kam tehniskam. Nav jāmet? Nē, bija sods kapelam. Ā, ja? Jā. O, 20 būs. 22. Jo, vismaz overs. Ir jau 20, ir 20. Jā, 19 puskeipi izgājis esot overs. Jā. Apsveicam visus! Viens te man sūdzējās, es visu laiku lieku uz Porziņu virs 19. Pusi un visu laiku zaudēju. Viņš pa 17 metu, 18. Nu, tad neliec, nu. Nu jā, viņš jau ir tāds 50-50, tā arī viss mačiņam. Nu, turpinot mums jautro vakaru, Mārcis Petrakovs saka, jūs spēli pret Lakers varētu no džakūzī vērot, būt Kiviņš tradīcijās. Pa pliko. Bet tad jau jāsauc Viktorijas un... Tu zini, kāds būtu virsaks atkal kā parasti? Nācija ir šokā. Atkal sots garām. Nu, kas tas ir? Nu? Baig daudz... Zeltanējiem būtu ko rakstīt atkal. Nācija ir šokā. No. Jā, nu šitie es teikšu. Ko viņš pamet viņu? Es te klausos šitās. Tā viss... Triple? Nācija ir šokā. Dončičam. Lēnu garu. Nu. Andri, tev te baigi žēlo arī cilvēki. Jā. Sots bija, nu. Tu tāds nedod, laikam, ne? Uz beigām. Jā. Asies, iedev sodu! Nē, ir... Ā, neiedev. Likās, nu, tā ka... Nogulēj. Mēs tā Hjūstam pagaidām nu, deg. Tas desmitnieks man patīk labāk kā 5. Bet es gan priecājos par to. Pagaidu, tu Hārdens ieliks no centra. Nu, nav jau Towns, kas varētu ielikt. Tas zinu, no šitā viņa asis skrā, iedod Džeks, ieskrien, iemēt pustāla viskārtībā. Jā, un 20 asis tev beigās. Nezinu, cik tur varētu iedot savā laikā. Nē, no NBA jau daudzās ir daudzās arēnās, daudz ko var pārmest. Ā, viņš aiziet taisa pirmais Jums saka, nav sadarbība, jau otrē. Dončičs iedev piespēli. Ir sadarbība. Un danks. Nevienkārši Dončičs met pa grozu. 23 plus 12 tev mēs tuvojamies. Viņš aizmet garām grozu. Cik mēs teicām 25, 12, 25, 14, jā? Nē, pārķer. 25, 15. Te bija tāds... O, sots. Vēl viens sots. And one. Un divi punkti. Ir. Ieskaitīja? Jā, ieskaitīja. Jā, bet tas ar hitrīs. Tur redz, viņš gājās, viņš grīzdams klubdams. Paskatiet, apsies uz viņu tēt, Ā, jā, šitā piespēlē. Šis būs topos. Topos būs. Jā. Bet, zināk, gala līdz stīpai. Pasties šito momentu. Tesots bija. Četri soļi. Viņš pa visu laukumu iebļāvās. Varēja jau redzēt. Mēs brukam būtu tas, ka viņš paņem bumbāgi iet. Sapsīcīn, kur ir match points, kur bija? Kur Vesbruks nomet no apakšu? Jā, tas bija key. Tas bija atslēga. Jā, jā, match points tur bija. Pasties, ka... Bija sots tīrākais. Pasties, cik viņš sots. Hārdenam vai iedev šitam tam matēnēm? Nē, Hardenam iedeva, tāpēc ir ieskaitīja. Piektā piezīme, jo, ja? Jo Hardenam iedeva jau ieskaitīja divus, jo ar domu, nu tieši tāpēc... Jā, bet veči viņi iet uz 140. Iet 140, jā? Pat vairāk iet. Iet uz 140. Iet piektā, kur 5 minūtes. Hardenam galīgi neiet šodien. Bookmaker, lūdzu, izsakies, tu paik klusi. Bookmaker jau būtu aplikt akaļ, ja būtu overs. Overs jau ir. Overs jau ir. Ir jau overs, ja? Bija 229. Ir kā pa aizsardzību. Jā, bet baigi pārmainījās spēli uzreiz. Nē, bet es jau teicu spēles sākumā, ka, nu, ka 250 varētu arī būt. Nu, un tāpēc... Ārprā. Jā, mums jau te sāka pārmest par to, ka vai TV6 vadība nebūs dusmīga, ka mēs nosmaļam šajam reitingu. Jūs jau skatieties basketbolu tur, šeit jau tikai komentā. Sodi vēl iedev, yes! Saņemiet. Maksis metīs. Čekšā kakls vajag.
Kristaps, izskatās, Kristaps izlic visu māju uz KP un LD overiem. Uzreiz smaids pa visu seju. Protams. Tad vismaz godīgi atbildē. Nabar. Vai, nu ko, mums visiem karstāvoklis ir labs, Andri, nu, jā. Kā tev ir? Man arī. tu tā, vinnē tu, nevinnē ne, komanda. Tī komanda vinnē. Nu, tur šodien bija stabili likmas dalas. Man vēl jau nekas nav beidzies par to. Bet plus jau būs. Kad bļaujot šī skaņa pazudē, plus 5 Rikard, plus. Ne? Ne? Mēs nedrīkstam bļaut. Jā? Jā, mēs tā. Tas jau labi, jā. Piedodiet, tas jau labi. Tas ir tā kā teātri. A, kāpēc tā? Kā ir teātri? Ko? Nu, kad bļauj arī skaņas pazudu. Viņiem mikrofonu. Mums ir pieklājīgi cilvēki zālē, nebļauj. Teātrī nebļauj, tas gan, jā. Klepo gan visi vienlaicīgi. Klepo? Viens sāk un uzreiz visi. Pirmās 10 minūtes stabili turās un tad kaut kāds atļaujās. Un visi... Tas nenovērs tādu bišķi no... Nē, gribas reiz pateikt, nu, kaut kāds ietiek kaut kāds tablets vai... Bet vislabākais sukajamā. Ir tā, ka sāk kāds smieties, ne? Nu, tā veselīgi. Ja kāds smējās tā ļoti īpaši... Tad uztrāpās, tad aiziet. Sirsnīgie smiekli vienmēr ir. Starp citu, Kristaps klusām ir savāds plus 26, tā kā liederība. Oho, tas ir, tas ir, ka viņš ir laukumā, jā, plus 26. Klausies, es domāju tā, principā... Es varētu apsveikt ar to, ja katru reizi, katru svētdien, kad mēs skatīsimies, būs šādas spēles, es domāju, cilvēki būs vien vairāk un vairāk skatīsies. Es domāju, kad vajag arī kārtīgi. Es domāju, arī dalās vadību novērtēs. Jā, bet vispār mūsu. Es jau teicu šodien, kad okei, okay, visi pa Dončič runās, bet Kristaps šodien ir izstāsts. Šodien viņš ir nospēlējis izcilu spēli. Tā, labi, bet vienalga Dončičam 35 plus 6 plus 10 starp citu. Man liekas, ka 35 plus 6 plus 10. Jā, bet viņš jau tādās izšķirošos brīdus. Tad vajadzēja iemēt izšķirošos. Nē, viņš jau ir tas, kas to spēle tā, es tur tik nevaru neviens garām aiziet. Hardavēs. Kā viņi iedeva bumbu? 29. Klausies, viņam tās kājas ir tā kā melēm, nu tas spēcīgs. Nē, jā, zirgs baigais. Atcīst, nē, kā, viņam bija, kā viņš treniņ, nu rādīja, kā viņš trenējās ar tām tačkām, tur tās smagās tur vilka un tā, viņš Rokī saskatījies bija. Nē, nu bet viņam tā treniņa metodika, es tādā ziņā, ka viņi sākuš trenēties, bet. Jā, nevis dzert, jā. nevis bumbiņu spēlēt. Bet tur nav variants NBA, tad viņam tas tu nevar izdzīvot. Nu, parocīgs Dončičam. Bet Dončičs tu jau toreiz teica, ka viņš lēns tips, bet es jau tev teicu, ka viņš būs, nu... Nē, bet labāk... Tu teici, kā viņš NBA mēs varam vienu informāciju par Dončiču viņu apspriest. Tas ir, kad Dončičs netika draftēts uz Sacramento Kings, tāpēc, kad tāda informācija izskanēja nesen par to... Ā, pa divats, jā? Jā, ka divats esot zinājis viņu tēvu un negribējis konflikta situācijas. Nu, tādā ziņā nākotnē. Nu, konflikts cilvēks, ja? Nu, ķips lau, kas. Nē, nu vec, jū Slovēņi pret Serbiem, ja. Un tagad apskaties, kur ir Baglēs? Jā. Un kur ir Dončič? Nu, tagad sāk pārmest, tā kā savā laikā Jordan paņēma zem trešo un Portland atdeva, tur paņēma. Amerikāņiem atkal kaut kāds stāsts patīk. Tas visu laiku kaut ko izdomā. Nu, šitie jau nepadosies, es domāju. Tas tāds Bulldogs vecīgs pēdējiem iesa. Nu, tur jau neviens nekad nepadodās. Nu, pasties, nu, vakar jau tā spēle, kas bija Charlotte ar Čikāgu, tas jau pierādīja. Nu, tu nevar padoties. Pasties, viņam neļauj trīnīt. Mēs, pasties, jā, tas Takers tā kā... Es ne, bet cik viņam metra 20 viņam ir solīdzi. Ei, tu nos! Un iedev ģīmiju. Feisā dabūji. Kā tikai nesalauš degunu viņam. Tā, ieplē. Bet pasmaidšā. Ot, kas man patīk, piemēram, kā, ja var viņš, pasmaidīt, jā, kāds viņš liek iekšā? Nevis iet kalties. Tas ir kāds viņš met iekšā. No viens, kā es esmu atstāsā. Paskaties, bāms, paļķi. No. Viņš jau bija izmetis jau. Ne jau par to, bet par to sitienu. Es varētu... Pa galvu apskaties. Bāms. Redzē, kas vēl no, kāpēc, piemēram, te nav tehniku neiet skatīties, vai tā nav. Jā, un tas no, ir centās tāpēc, ka viņš 37, 6 un 10. Nomainās, vēl dabuls, apakaļ, baigi interesanti, viņa tais. Nu, viņa tais ir Vesbruks tā... pēc Porziņa. Nu... Nav variantu tam Vesbrukam. Paskaties, tu viņš neko nevar izdarīt. Nav, nu, šitas jā, ir urbs. Nu, tas, jā, garš ābu, jau Dončičs Goršuk uzmēr. Ir, vēl sods. Nedēļ sods. Nu, te vispār easy games izstās. Spiežam laiku tiešraidē un abonējiet kanālu. Tā, Rihards. Ai, viens pats uz galamies. Ai. Gribēja. 4,3. Tu liet metīs kaut kādu no step back kaut kādu. no centra līnijas.
Nē, tur jau viņam nav problēma. Tur viņam nav problēma. Nu, ko es teikšu tā, ir palikuši 3 minūtes plus 16. Šis ir brīnumbērns, vai nav, kā tu domā? Nu, pagaidām viņš ir vienkārši nenormāls. 40. Bet apsies, 140 būs vēl. Ceturto, trešo maču pēc kārtas. Nevajadzēja piezīme, tā ir piektā piezīme. Man pieši kam nevajag iemest tos divus punktus. Nu, nekā, nu viņš jau spēlē uz maksimumu. Jā, ko tu viņam tur? Nu, tagad viņi mainīs nost, vai ne? Nē. Nē, es mēs 3 minūtes. Kuruc, ja kas ir sastāvā uz šo izdienas spēli? Ļoti labi ziņa. Ļoti laba ziņa. Sap citu, viņi spēlē New York Knicks, un tas, tas ir saucās New York derbijs. Netaisīs sūcis. Es gribētu, lai viņi 30 vinnē necer, bet nu, nesanāk. Ne? Kā tur iznāk? Varētu vinnēt viņi īsim, šo mierīgi. Nu, šis ar monstrs kaut kāds 20 plus 22. Jā, tas no jās piezīm. 19-22 viņam, no kapēlā. Bet tas viņš cik bumbas savācā. Nu labi, viņš tur viss iemet no apakšu, viņam iedot ar jāriem. Labi, viņš jau arī kapājās par tam bumbām. Tas tā kā finišētājs, es nezinu, ko viņš citā komandā darīja. Bumbas jau viņš ņem. Viņš ļoti labi izspēlē, nebūs. Iztījās. Reiz, iedot Kristapam, o? Oj, pas! Yes! Tas ir team play. Līdz 20 veči! Puse, kā tu saki 21,5 dalas. Cik es uzliku uz mīnus 3,5, tā kā vairāk nedēļu. Jā? Cik, jā, cik koeficients būtu? 3,5. Bet cik koeficients? Bija 3,5 koeficients. Uz 3,5 punktiem, ja? Ka viņi vinnēs pa 4, ja? Jā, pa 4 punkti vinnēs dalas, apsties, nu. Tev var vienīgi kaut kā trakiet ruļņīgs sakars, bet nē, tev viss beidzēs. 40 viņš ir iemetis. Viņam karjeras rekords 42 laikam ir tā kā. Nu, tu būs 50-ņiks, es jau. Pasies, 21, 22, kāda anomālie cipari. Bet pasies, kā viņš sēdz uz metienu, viņa? Pasies, 4 sekundes. Un ieliks. Tikai nesaka ieliks. Kur viņam kondīcija? Viņam veselība var briesmīga, ne? Tas, nu, tas beidzot iemet. Aizgāja. Nē, nē, nu tas punktiņas pievāks. Viņam beigas. Vajag, viņam 3-8 vidēji, viņam jāsavāc. Vēl kaut kāds 6 jāiemet. Tauta pieprasa 3, turpināt, vēl 2 stundas. Nu kā? Tautai jāguļ, turpinājums pirtī, nu. Tautai uz darbu, uz skolu un uz augstu skolu. Zvērs saka, jūs uz Niks spēle arī paliksiet? Jā, paliksim. Jo, un Kiviči ar gaidām vēl. Ballējam, neguļam un tā tālāk. Jā. Čaļi ir priecīgi. Nu, Raki, jūs tādā izlēgt. Baltais karoks. O, viss baltais karoks, jau. Es visus apsveicu. Ar pirmo foršo mūsu... Nu, veči Dallas. Ļoti labi pārsteidz. Skatīšanos, un es domāju, ka šāda tradīcija mēs turpināsim. Pagaidā, tad sanāk, ka tagad Dallas ir konference pirmie? Jā, konference. Savā divīzijā. Savā divīzijā, savā divīzijā, divīzijā jā. Konferencē, nē. Bet, konferencē viņam patāli vēl ir tā. Bet, nu ko, varam pielikt kaut kādas zināmas dažas punktiņas, jā. Tad palikušas ir minūte 48 plus 18, es domāju, nekas neizmainīsies. Līderi iet prom. Abās komandās. Zāle tukša. Kristapam cik? Zāle 23 plus Dončič ar nomainī. Jā, nu 18 punktus došu vien. Ja tur būtu 9 rebound, gan jau palikt, lai vienu triple double. Tas var labs bija. Tātad skatītāji, kas skatās, liekat laikus. Ja patīk, tad rakstat, ka patīk. Kas patīk, kas nepatīk. Ja nepatīk, esat godīgi. Jā, es zinu, kurš nepatīk. Ja? Mēs kritiku uzņemam. Nē, Kristapam 23 plus 3. Rakstiet nosēdojumus Bulam par to, ka viņš bija par Houston. Es arī atbalstīšu. Ja? Nē, nu pagaidiet, lai būtu kaut, kā, kaut kāds, mums būtu tas streamings. Vienkārši apspēlē. Nu kā, cik viņi trešo maču pēc kādas? Lentīt, es piesakos Hastingam. Meitene lentīt, jā. Cik viņiem ir trešais mačs 140, jā, pēc kārtas? Jā, pēc kārtas. Andri. Nu, vēl jau jādabūt 140. Nu, labi, nu. Andri, kur tev mīļākā komanda NBA ir? Tagad, nu, tagad, protams, ka dalās, nu. Vēl frīgi viņam. Vecais modelīts. Vecais modelīts. 82. gads. Nu, 137 jau tas pats 140 ir. No. Pagai, lai ieliek. No. Pagai, skaties. Nu? No, būs? Delonte. Nē. Nu, var vēl vien papitki ir.
Tas tā kā... Cerēju, teicām, 104, cik... Ā, ne pārsi tos 200. Tie sāk vāk punktiņas. Cik tur ir tagad? 260, jā? Jā, bet 260, jā, tad mēs visi te nošāvam garām. Jā, nu 300, mēs domājam. Jā, 300, nu jā. 300, nezinu, tas ir jā, baigi trāki. Ja būtu pagarinājums, tad būtu 300. Davai, nu, te jāieliek, šito neieliek. Vajadzētu Dončičam palikt, tad būtu 140, nu. Ka trauma dabūs. Tad, cik Kubens pateica, ka neviena spēle viņi nav labi nospēlējuši. Kas tas tāds? Tas tā... Un, nu, 140, nu... 40 nebūs. Bet nebūs, mēs jā. Varam pateikt, kad... kad Kad viņi labas spēles nospēlējuši. Viss beidzās spēle. 260. Noturēs. Oi! Nu, baigi labi jau. Nu, mačs bija ļoti interesants. Starp citu, pēdējais jautājums nevis par Lakers spēli, bet par nākamā spēli pret Kliperiem un Lenārdu. Kādas izredzes eksperti? Kurā vietā? Nezinu. Nu, es nezinu. Dallasā bija. Dallasā? Man liekas. Ja Dallasā var vinnēt, nu. Kāpēc nē? Re, kur ir spēle Dallasā, kādas izredzes sev? Nu, te iš godīgi match-ups nav parocīgs viņiem. No. Bet Dallasā? No. Nu, vienalga, jā, bet vienalga kāda starpība. Dončičam būs redzēt... Ko viņš var izdarīt pret labākiem līgas aizsardiem? Ko viņš var izdarīt pret bērniem? Kāpēc neatvadās? Houston aizsardās? Nekād neatvadās. Nekād neatvadās, jā. Ai, tas nav tā kā... Tā ir tā komanda vai... Tas ir vispār. Rīgas sportskolās atvadās viņi tur iedot. Nē, nu, kur... Es... Nē, tur vienīgi NBA. Nē, es par to, ka Eiropā... Superstāri varbūt tur savā starpā kaut ko. Ko izsakam viedokli? Viņi... Tāda ir par Kliperiem. Nē, nu kāds būs interesanti jautāt. Redzēt Dončiču, kā viņš spēlēs pret Beverly. Nu, tas būs viņš viens... Viņš pret Beverly... Domā, Beverly seks? Protams, Beverly seks. Beverly, bet viņi tur maini. Gan Beverly... Nesaks George? Visi viņi var sekt. Viņi var visi sekt. Ja viņš sāks drāst kaut kur, viņš sāks sekt. Pasaks viens, pasaks otrs. Viņiem ir trīs čeri, kas var sekt Dončiču. Pie katra pikīšu viņiem būs čels, kas var nākt mainīties. Es uzskatu, ka match-ups nav. Dallas Clippers nu, tur. Kam Clippers vispār šobrīd? Nu, normāls, vienīgais Lakers, to, ko mēs runājām, kad ja Davis ies postā, tur Lakers Clipperi nosedz Davis. Bet cik viņš iet postā? Bet pirmajā spēlē, kā Lakers ar Clipperiem, tur viss parādījās, visas Lakers potenciālās problēmas pret tādu komandu kā Clipperi. Tāpēc, ka LeBron, pret LeBron ir laba aizsardzība, jo visi jau LeBrons veido tur. Nu, bet protams. Nu, es saku, vienīgā komanda, kas var Lakers vinnēt, ir Clippers šobrīd. Bet tas bija pirmās spēles. Vai, o, tagad viņi spēlēs uz Ziemassvētkiem. Kaut kad jā, būs. Nu, tagad tā ir tikai pastīties, ka viņi ir ieskrējušies. Pilnos sastāvos pirmā spēle nebija rādītājs. Tā kā... Nu, tad Laker bija pilnā sastāvā, Kliper nebija. Nu, tas... nu labi, bet viņi kāda jēla bija pilnīgi tur nekāda. Labi, jābrauc mājās. Nu ko, paldies visiem skatītājiem, kuri skatījās līdz pulkstens vieniem naktī kopā ar mums. Paldies jums, Arvīd, Andri, paldies Kristaps. Tev, ģenerāli. Paldies visiem. Kas mīl basketbolu, Latvija, braucam tusē, tā. Latvija ir uzvarējis, Dallas ir uzvarējis, un Latvija. Tiekamies nākošo. Latvija. Baltija ir uzvarējis. Nē, Latvija šobrīd. Tātad tiekamies nākošu svētdienu, apmēram šinī pašā laikā, ap 10:00 vakarā. Los Angeles Lakers, Dallas Mavericks. Ar labu nakti! Labu nakti, visiem veiksmīgi. Piebļāv pilns.